Nu ko, dāmas un kungi? Laikam no sākuma jāierauj. Okay. Jā, priekā es vēl ar aizskrūvētu ūdens pudeli, gluži tāpatās kā mūsu prezidents, jā, savā laikā. Nu ko, šodien es esmu tāds puszolīts ieradies studijā. Šodien mums ir pirmais tāds nopietnais viesis, Sandijs Ģirģents. Čau, Sandij! Sveiki! Prieks par to, ka tu ieradies, nenobijies, kaut kā tur ko bīties. Pareizāk būtu teikt prieks par to, ka tu atvēlē mums savu laiku, jo tev noteikti tagad ir diezgan daudz skriešanas un ņemšanās un darīšanas, vai ne? Es negribētu, droši vien noteikti jūs uzdosiet jautājumus par politiku, bet es vienmēr skaitā, protams, jā. Jā, bet es vienmēr esmu bijis aktīvs neatkarīgi no politikas, līdz ar to man šis periods ir ikdiena. Jā, es nedaru neko vairāk, ko es daru ikdienā. Jā, tā, Robi, pagaidām varbūt paskaties, vai mums strīmiņš iet arī YouTube. Es uzslēdzu tieši tagad. Aizgāju, jā, super. Linki, bļēns, es ceru, ka tie linki, kuras jums nosūtīju, ka viņi strādā, jo man te nācās bišķi pārrestartēt visu pasākumu. Tad, draugi, daram tā, ka visi var sekot līdz šai epizodē gan TikTokā no Roberta Rāviņa, gan Sandi Ģirģiņa, gan no Mārtiņa Rauskas, gan arī Facebookā var ieiet un atrast šo linku uz YouTube. Jā. Tā kā droši sekojam līdzi, būs interesants sarunas, tā kā let's go! Let's go! Jā, Sandi, klau, nu tātad tu esi mūsu no saraksta Republika, jā? Vārds Republika, nu tas jau bišķiņos tā kā no amerikāņu republikāņiem, es pareizi saprotu? Mums ir Tur savs. Ir kaut kāds sasaist vismaz ideoloģiskā. Republika tā ir organizācija, un mēs centāmies ieturēt šo centrisko virzienu, vairāk runāt par ekonomiku drošību zemākiem nodokļiem. Mēs nekopējam citu valstu, kaut kādu politisko partiju ideoloģijas, bet republika, tās ir mūsu mājas, ir Latvija arī ir republika, un šis ir faktiski mūsu mājas, mūsu jumts, un mums kā saimniekiem ir jābūt atbildīgi par to vidi, un, kur mēs dzīvojam, un beidzot ir jāsakārto tās lietas, kuras ir sakārtojums loģiskā veidā. Jā. Ļoti veiksmīgs nosaukums ir godīgi. Jā, bez šabām. Nu. Mēs no sākuma varbūt domājām republika visiem, jā, tā, jo daudziem liekas, nu kas ir republika, bet tiešām Latvijas republika. Jā. Republika ir republika. Tieši tā. Ļoti bez šaubām. Viss vienkārši, jā. Mazliet varbūt iesākumu pastāst par savu tādu ikdienu, nu cik saspringts ir šis periods tagad pirmsvēlēšanu, noteikti ir skriešanas, ņemšanās, darīšanās, tā, ka maz neliekās ticamāk. Jā, nu, savu veidu, tas mums ir tāds jauna pieredze, jo esam pilnīgi jauna organizācija. Esmu centies piesaistīt šim procesam pilnīgi jaunus cilvēkus, kur iepriekš nav bijuši politikā. Principā tas bija arī tieši mans ceļš, kad vēl bija tie KPVLV laiki, kamēr divi puiši visu to nenolaida podā. Jā. Principā šīs organizācijas, un es varu pateikt KPVLV paldies tieši no tāda aspekta, ka šī organizācija bija platforma, kas nostājās pretī tam tai situācijai, kāda bija, pret tām partijām, kas bija arī šobrīd jāpieši rīces. Establishmentam. Jā, establishments, un tas galvenais bonus, jeb rozīnīte, bija tāda, ka tur bija arī cilvēki, kas nekad nav bijuši politikā. Un, protams, ka visiem ir liela vilšanās, gan tiem cilvēkiem, kuri ārzemēs atbalstīja KPVLV un tagad daudzas pļaudās. Bet, nu, piemēram, attiecībā uz sevi, es varu pateikt, es nejūtu tādu situāciju, ka man tur, es nezinu, ienīstu, gribētu nospļaudīt, jā, vai uz ielas tur atspārdīt. Tieši otrādā, ka man pie ielas, uz ielas ejot, nāk cilvēki, smaida, aizvakar dīvaini taurēja autobus 11. centrā, es nesprotu, kas notiek, un tur nolaida logu šoferis un parādīja malacis, un mēs par tevi 1. oktobrī. Arī rīt tie, kuri var, nu sako, internetā arī maniem kontiem būs iespēja Facebookā vērot tiesas sēdi, kurā es pārstāvēšu bez maksas ar kolēģi Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienesta darbinieku, kuram tika izteikts rājiens disciplināru sots piemērots par to, ka viņi kā un kopā ar citiem kolēģiem atļāvās aiznest uz Saeimu deputātiem atklātu vēstuli par traģisko situāciju dienestā, par algām, par ekipējumu trūkumu, kas vispār apdraud visu mūsu. Ja? Tad tā galvenā doma ir tāda,
Es cenšos apvienot tiešām profesionāļus. Mums ir ekonomisti, finansisti, juristi, pasniedzēji augstskolās, kuri no 115 cilvēkiem, kuri šobrīd ir reģistrēti CVK 14. Saimas vēlēšanām, tikai es, mans brālis Kaspars Ģirģins un Ēriks Pūcēns ir bijuši politikā. Mhm. Pārējā ikdienā mēs strādājam un ar savu kompetenci cenšamies izdarīt visu labāko. Un šis nav mūsu darbs, tas ir sociāls projekts un tā ir kustība. Un es vēl gribēju pēdējo pateikt, Republika manā izpratnē nav partija. Tā ir kustība, kur apvieno cilvēks ar zināšanām un kompetenci. Sandi, man uzreiz jautājums, kā tev liekas, vai tev nedaudz nav pabojājis tavējo kandidatūru tā iepriekšējā partija KPVLV seja, kad šo, tajā brīdī ļoti daudz noticēja tai partijai, jo bija arī ļoti kuplas sastāvs tam visam un ļoti raips. Un tajā momentā, kad arī viņus ievēlēja un viss bija ļoti skaisti, balsis bija ļoti daudz un arī tev kā iekšlietu ministrs arī, nu, kā teikt, bija savā vietā. Bet vai tas nav tas, kas bišķi pabojāja arī iepriekš, nu, tagad šo kandidatūru, kad tā sajā KPLV atkal tie paši tur cilvēki kaut kur vai… Absolūti ne, bet es to salīdzināšu ar to pašu Ilonu Masku, kurš… Nu, sākumā es atceros, kā viņš teica, ka būs Tesla elektrokārs, un es domāju, nu, pilnīgi kreizī čalas. Jā. Mm-hmm. Šodien elektromašīnas, principā, tirgus sāk dominēt, un viņš bija, nu, pirmais pionieris. Tas pats bija tieši ar šo kosmosa programmu, kurā cilvēks izvirzīja mērķi uzbūvēt teiksim, šo raķeti, jeb platformu, kura spēja nogādāt, nezinu, satelītes cilvēks kosmosā, atgriezties atpakaļ un, principā, ir vairākas reizes lietojama. Tas pats princips, kas ir cilvēkiem jāsaprot, ir jāatbalsta vienkārši platforma, kuras jēga ir politikā tā kā iepludināt jaunus cilvēkus. Un pat, ja šis pirmā raķeta ir sašķīdusi, tik un tā no tā visa projekta ir jāpaņem vērtīgākās detaļas, un ap šīm vērtīgākajām detaļām un pieredzi ir jābūvē jauna raķeta, kura tik un tā uzlidos kosmosā un atlidos atpakaļ. Forša analoģija. Jā. Labi, bet kas tad ir, nu, teiksim, kas ir tas… kas, teiksim, jūsu kustība, ja, kā tu sāki pats… kas ir tie lielākā atšķirības vērtības, teiksim, ja, salīdzinājumā ar to, kas pagaidām ir piešprīcis. Ja, kur tu redzi, kur ir tā problēma, kas ir jālabo dotajā brīdī, pieņemsim, priekš mums, kas ir varbūt netik ļoti ar politiku sasaistīti, netik lielu varbūt politikas eksperti. Vienkāršos vārdos. Jā, parastie ļautiņas. Jā. Nu, teiksim, kas ir tas, kas tagad iet galīgi crazy, ko vajag, kāpēc ir jātaisa jaunas spēki un kas ir jālabo? Nu, pirmkārt, tā ir amatpersona atbildība un vēlētāja tiesība aizsardzība. Arī parasta analoģija. Jums pieder, piemēram, nu, ja jūs esat darba devējs, jums ir kaut kāda sabiedrība, ir ierobežota atbildība, jūs iet iecēluši valdi. Jūs redzēt, ka valdi nodar jums pastāvīgi konstantus zaudējumus. Jums kā šīs kapitāla sabiedrības dalībniekam vai, nezinu, akcionāram ir akcijas sabiedrība tiesības viņus atcelt. Nu, viss, mēs taču redzam, kad mēs ejam bankrota virzienā. Un šis mm-hmm. ir tieši tas mūsu programmas uzstādījums, ka vēlētājiem ir ne tikai tiesības reizi 4 gados aiziet, novēlēt un tad skatīties, kā mūs visus ņem priekšā, jā. Bet caur balsošanu, arī, ja es atdevu balsu, piemēram, par personu, es redzu, ka viņš pārlec uz citu partiju vai nomainīja savus uzstādījumus vai nebalso, tad es reģistrēju savu iniciatīvu Centrālajā vēlēšana komisijā un aicinu nobalsot un atsaukt savu balsu viņa vietā no tās pašas organizācijas, par kuru esmu atdevis savu balsu, nāks vietā cits cilvēks. Neviens cits to faktiski nepiedāvā. Ja mēs atveram Satversmes 14. Pantu, tad šobrīd tur ierakstīts, ka deputātu pirms termiņa atsaukt nevar. Es savukārt uzskatu, ka tas vārds, viens vārds nevar jāaizstāja ar var un jānodzen šis referendumus liekšņus un arī tiesības gan parastā šobrīd klasiskā veidā balsot, gan arī caur internetu mums tiesības atsaukt šīs amatpersonas atpakaļ. Un tad, kad būs tā atbildība, tad arī mainīsies lietas kārtība. Jā, ļoti. Es domāju, ka šis solis būtu ļoti vajadzīgs. Jo pie tam es gribu, Robert, pateikt, ka nebūs tā, ka katrs tagad nākamajā dienā tagad balsos par to cilvēku, nu, lai atsauktu jebkuru. Jā, tas ir, ja es tieši tas cilvēks, kurš nodeva balsu par konkrēto personu, ir tieši viņam tās tiesības atsaukt šo personu atpakaļ. Plus, tāpat kā analoģija saimai, ne pirmajā un ne pēdējā gadā.
Tātad otrajā un trešajā gadā. Es šeit redzu mazliet pretrunas ar, nu, ar valsts datu aizsardzību vai, vai arī ar... ar nu, restīvi, dotajā brīdī mēs vēlējam anonīmi. Ja? Mums neviens neprasa, par ko tu balsoji, ko tu svītroji, kur tu ķeksīti pieliki. Ja? Lai, lai šādu sistēmu ieviestu, acīm redzot, tad mums ir vajadzīga kaut kāda nu, uzskaita sistēma, kurš par ko ir balsojis, lai tam konkrētajam, kurš par vienu vai otru sarakstu ir balsojis vai par kustību, lai viņam būtu šīs tiesības uzsākt nu, jā, nē, atgriezt savu to. Un tur, man liekas, būs bišķiņa problēma. Es redzu. Tehnoloģijas attīstās, blockchain ķēdes, anonimitāte, vispārējais to visu var nodrošināt, tā nav problēma. Pie tām mums jau tiesības balsot internetā kā tādas nav. Igaunijā ir kopš 2005. Jā. Gada. Mm-hmm. Tagad padomājiet, ja jūs iesiet centrālajā vēlēšana komisijā, komisijas mājaslapā, tiem cilvēkiem diasporai, kurai ir ārzemēs, tikai ir noteikts, teiksim, vēlēšanu iecirkņu skaits, viņš ir ierobežots. Bet Jā. Mūsu latvieši ir izkaisīti pa visu Latviju. Savukārt, ja viņam ir iespēja digitālā drošā veidā pieslēgties, autorizēties šai vēlēšanu sistēmai, tad principā tu no jebkuras pasaules malas var arī atdot savu balsi un ietekmēt nu, valsts pārvaldes procesu, un lai Un beigās tiešām atnāk šie jaunie cilvēki, sāk domāt par ekonomiku drošību kā nopelnīt, lai cilvēkiem ir iespēja atgriezties mājās. Man šobrīd šis bija ļoti aktuāli, jo es biju ieplānojis braukt ar ģimeni ar kemperi no pirmdienas uz divām nedēļām projām līdz 3. Oktobrim, bet 1. Oktobrī vēlēšanas un... Un es tā aizdomāju, pagaidi, man ir kaut kur jābalso. Un tā mans plāns bija tāds, ka atpakaļ ceļā Parīzē braukt uz kādu konsuli, ja? Nu, kur varētu... Nē, tur ir precīzi norādīts vietas centrālā vēlēšana komisijā, tikai tur, kur ir norādīta un tur, kur atvērta šie vēlēšana iecirkņi. Es varu pateikt, ka KPVV laikos, tā kā bija diezgan liels diasporas atbalsts, mēs tieši otrādāk uzspiedām šiem varas partijām atvērt maksimāli daudz vēlēšana iecirkņu ārzemēs, ko viņi dara, viņi negribēja to darīt. Un arī tagad mēs redzam, ka šo vēlēšanu iecirkņu skaits ir ļoti minimāls. Faktiski nu, liela daļa iedzīvotāji, tie, kuri aizbraukši projām, viņi vienkārši fiziski nevar aiziet un nobalsot. Un tas esošām varas partijām ir ok, viņiem tas apmierina. Bet, Sandi, kā ir, kā tev prāt? Pirms, es to skatos diezgan arī skeptiski. Nevis par to, ko tu saki, bet par to, ka ārzemējās dzīvojušie latvieši drīkst balsot. Lemt par mūsu likteni, jo viņi tāpat nedomā atgriezties. Liela daļa, man pazīstamo cilvēku no 10 cilvēkiem 9 negrib atgriezties šeit, bet viņi iet vēlēt par mūsu likteni, novēlēt par dajebko, un beigās viņi tāpat šeit nenāk un nedzīvo. Un mēs esam pamest bišķi zem tanka, jo tomēr būsim godīgi, kad es nezinu, cik 500 tūkstoši latvieši ir izbraukuši ārā no Latvijas, ja ne vairāk, ja? Neskaitot tos bērnus, kas tur jau aug un dzīvo un tā tālāk. Bet es domāju, ka tas ir nedaudz nepareizi no tā viedokļa, kad viņi drīkst lemt manā vietā, kā es dzīvošu Latvijā, kurš tiešām šeit dzīvo, plēšās, mēģina kaut kādā veidā izsistēt šeit pat uz vietas, iet cauri sūdiem ja? Un tā tālāk, bet viņš dzīvo tur. Ir dabūjis labu amatu, pieņems vienalga Anglijā, Īrijā, Norvēģijā, vienalga, kur viņš ir dabūjis labu amatu. Un viņš tur dzīvo, un viņš nekad nedomā atgriezties atpakaļ, bet viņš iet vēlēt. Es nedaudz oponēšu, es nezinu, kāda šobrīd ir tie dati, bet vēl nesenā tādā īsā laika periodā tā diaspora. Domāju, ka 90% tie, kuri dzīvo ārzemēs, ja viņiem būtu iespējas balsot internetā, viņi balsotu konstanti pret visām šīm varas partijām un mēģinātu rast vienalga kādu jaunu politisko spēku. Un es arī aicinu balsojiet par jauniem spēkiem, izņemot par esošajām varas partijām un izņemot par šiem pro-krieviski orientētajiem spēkiem. Mēģiniet atrast vienīgo loģisko kaut kādu, diemžēl pagaidām sarakstu, jo nevar balsot par cilvēkiem un par to republika arī iestājas, kur balsot par cilvēkiem, jo vienalga tas ir jāsit par to mašīnu tik ilgi, kamēr viņa nobruks un kamēr ienāks jauni cilvēki. Un šeit es nenodarbojos ar aģitāciju to, ko mēs vienkārši piedāvājam, tas ir iedot jums tiesības balsot digitālā formā, atsaukt amatpersonu. Es uzskatu, ka visu šo mafiju un visu šo sistēmu var kas saka, nobrucināt tikai, ja mēs aizējam uz sabalansētu prezidentālu valsti, ja prezidentu, kuru ievēl sabiedrību un kuru sabiedrību var arī atcelt, faktiski veido valdību kā profesionāļi, viņiem nav šī valdība jāsaskaņo ar parlamentu,
Ja? Jo būsim reāli. Nu, šobrīd nav nozīmes, cik jums ir procenti, ar kādu jūs procentu iekļūsiet saimā, 5, 10 vai 20. Pat jūs iekļūsiet saimā ar 20%, jums būs jāsaša tiem pašiem cilvēkiem pie viena galda. Viņiem cilvēki ir visās institūcijās, ministrijās, atbildīgās tam līdzīgi. Tas ir vēl, kā saka, tīmeklis. Un tu sēžot ar saviem pat 15%, tu taču nevari to tīmekli nu, visu, teiksim, salauzt. Jā, Līdz jā. Ar to tā galvenā doma ir tāda, palīdziet ievieš šo jauno sistēmu, tā ir gudrā balsošana, jo mums ne tikai mēs tur samazinām partiju, esošo partiju deputātu skaitu, mums vajag vienkārši iekļūt saimā tikai tāpēc, lai mēs varētu bloķēt viņu atsevišķos lēmumus, kurus mēs redzam acīm redzami no sabiedrības un valsts interesēs, varbūt, lai mēs varam veidot parlamentārās izmeklēšanas komisijas, lai mēs varam pieprasīt datus, lai mēs to varam visu filmēt, lai mēs varam to visu sūtīt arī ģenerāla prokuratūrai, ja mēs redzam, ka ir kaut kāds noziedzīgi nodarījums sastāv pazīmes, ja? Un paralēli neatkarīgi no 14. Saimas rezultātiem ejam uz šo jauno sistēmu sabalansēto prezidentālo valsti ar tautas kontroli. Tautas vēlēt prezidentu. Nu, kuru arī var atsaukt. Jā. Jo, ja tev nav tiesības atsaukt tikai vēlēt, tad tam nekāda nozīme nav. Kas ir tās spilgtākās lietas dotajā brīdī, kas, nu, kas liek bažīties par... par pastāvošo valdību. Nu, kas, teiksim, kas ir tie virzieni, kur viņas tūrē auzās, tavuprāt? Es domāju, ka mēs to visu redzam no saviem aciņiem un rēķiniem. Man personīgi apkuras rēķins paaugstinās no 140 eiro, 700 eiro. Man uz 900 bija. Es vienkārši domāju, ka ārprāts kaut kā. Nu, tas degviela, ja agrāk mums bija šoks par eiro 20, tad šobrīd mēs jau lejam pa eiro 80 un jau priecājamies. Ja? Kaut gan īstenībā izbraucot caur vairākām Eiropas Savienības dalību valstīm, nu es nerunāju pa Baltiju, kur inflācija ir diezgan liela principiāli, nu tā cena ir eiro 60, eiro 70, dažās valstīs eiro 40. Kopš pagājušā gada septembra mans brālis un Ēriks Pucēns un visa mūsu organizācija raksta priekšlikumus par pievienotās vērtības nodokļu samazināšanu. To mēs sākām vēl vairāk intensīvi darīt 21. Gada beigas, 22. Gada janvārs, jo mēs redzējām, ka Polija ja, un daudz citas valstis samazina PVN, tātad mīnus faktiski... Nu, ir pat pārtikas produktiem atsevišķiem 0%, sabiedriskā ēdināšana 8%, Itālijā dabasgāze 5%, degviela un tā tālāk un tā tālāk. Šodien mēs katru dienu runājam ar uzņēmējiem. Ir vairākas rūpnīcas, kuras jau ir aizvērušās, tarifi ir nekonkurētspējīgi un lielākā problēma, kas bija valdībā, kuras ar katru dienu jau beigās gāja, domāju, viss es eju projām, es to vairs nevaru izturēt, ir ļoti lēna lēmumu pieņemšanas procedūra. Visi kaut ko runā, paiet 7, 8, 9 mēneši, netiek pieņemti vajadzīgie lēmumi, un tad, kad tev jau māja deg, tad, nu, labi, jā, nu, tad kaut kas tur jāpieņem ātri, tā nedrīkst būt. Tas par pedagogiem tagad jā, ir labs piemērs. Jā, labs saimnieks ir tas, kurš sagatavo savu valsti no visiem aspektiem, vai tā ir ekonomika, drošība, tarifi, vēl, nu, tu prognozēji notikumu uz priekšu. Nu, paskatamies to pašu Kariņu. Es neatceros, kurā gadā tas viņš jau bija Eiropas Savienībā viens no atbildīgajām amatpersonām par enerģētiku. Vai tad mēs nevarējām tanī brīdī, pat ka mums bija šī atkarība no gāzes sakārtot atjaunojamo energoresursu, visu infrastruktūru, sabūvēt saules paneļus, nezinu, ūdeņradi, kūdra, šķeldas katlumā es trases sabūvēt, tad, nu, kamēr tā gāze ir, un viņa tāpat būs. Jautājums ir tikai par nu, proporciju, kādu mēs viņu izmantojam. Jā. Jā. Mēs nevarējam ko terminālu uzbūvēt, bet tad, kad tev jau nekā no tā visa nav, un tev šobrīd faktiski no sākuma tur 350 miljoni, tad jau 420, 650, nu vienkārši tev inflācija, hiperinflācija kāpa augšā, iedzīvota algas ir viszemākās Eiropas Savienībā, tev nav sakārtots ne katlumājas, šķeldu joprojām eksportē uz Skandināvijas citurieni, ja? Tātad siltumtrašu nav, atomelektrostacijas kā Igauņi tulītās četras būvēs, tur, man liekas, 320 megavati, viena stacijas cena līdz miljardam eiro, bet tas ir 20% no viņa elektroenerģijas dienas patēriņa, ko viņa nu, faktiski 4 gadu laikā, kad uzbūvēs, spēs nodrošināt. Mums nekā no tā nav. Jā.
Un tas ir tas, ko tu virzi, teiksim, nu... Nu, pirmais tas, ko Republika saka, ka ir jāpieņem tādi lēmumi, kas attiecās visu sabiedrību kopumā. Īpaši ir jāsargā tie cilvēki, kuri ir ekonomiski aktīvi, kuri ģenerē līdzekļus, ienākumus un maksā nodokļus. Un iedomājas, re, kur Roberts, es atvainojos, ar melnu muti strādā no rīta līdz vakaram. Es saku, paldies, tas nekas, ka tev tur hiperinflācija viss. Mēs no tevis noslaucam 21% vēl tur nodokļus. Labi, ja tikai 21. Mēs zinām, ka 22. Gadā PVN ieņēmuma prognoze jau ir pārpildīta un jau faktiski ir... Nu, pārpildās budžets ar PVN, un es tagad ņēmu šo pārpildīto PVN sadaļu, metu pabalstos, nesakārto infrastruktūru, saku, Robert vēl strādā, bet es tev nodokļu atlaidi nekādu neiedošu. Jā. Un kur ir taisnība? Nē, tas viss ir, jā. Nu jā, mēs abi esam uzņēmēji. Es te vienreiz jau pieslēdzošam jautājumam par nodokļiem Latvijā. Ja tu kā darbinieks, Tu kā darba ņēmējs, cik daudz patiesībā nodokļus tu samaksā katru mēnesi? Nu, es tur tā bišķiņ vairāk pāranalizēju dziļāk, ne tikai tas, kas aiziet pat taisno no tavas darba algas, ja? Bet viss pārējais, ko tu vēl samaksā no patēriņa, ja? Kur tas pats PVNs vai akcijas nodoklis degvielai, ja? Ko tu lej, un, protams, arī pērkot jebko no tā, ko tu pērc veikalā, viņam tā cena vēl ir aplikta ar miljonus dažādiem nodokļiem, kas ir tur darbinieku nodokļi, zemes nekustamo īpašumu nodevas un vēl dažādas visādas nodevas nodokļi un maksājumi, kas ir bez sava gala. Tā kā beigās, ja tā nu, izkristalizē tā kārtīgi, ja, tad, nu, es nezinu, ja tu saņem uz rokas 1000 eiro, tad nodokļos samaksā gan rīzē pusotru štuku vai kaut kas tam līdzīgs senāk. Mēs mūsu ekonomisti rēķināja, un vēl bija mūsu komandā ar cilvēki, kur tiešām regulāri sako gan biržām, gan salīdzina datus no Eiropas Savienības valstīm, tu jūtās pateiks, hei, nevienam tāds algas nav, bet mēs redzējām, ka 1600 eiro robežās alga, ja tu saņem līdz 1600, un tā ir lielākā Latvijas teiksim, nu, sabiedrības daļa. Nu, principā, tas ir pirms nodokļiem. Jā, tas ir risks, ka tu pametīsi nu, šo valsti pie pirmās iespējas, ja tāda būs. Kāpēc? Jo vienīgais, kas mūs īstenībā glāba nu, teiksim, iepriekšējos gados, bija tas, ka mums nebija šī lielā nenormālā inflācija, ka pārtika degviela, nu, vēl bija kaut cik adekvātās cenās, un, nu, ja tu dzīvo, nedzīvoji pāri saviem līdzekļiem, ja, tad, nu, tu varēji ar ģimeni, nu, tā izvilkt, jo, ja tu aizbraukt uz citurieni, nu, protams, tev alga būtu lielāka, bet, nu, principā arī, ja, tur ļoti liela izdevuma. Tagad sanāk tā, ka apgriezusies situācija, Baltijas valstīs ir hiperinflācija, faktiski 21% vēl nesen bija, ja, inflācija tagad nu, jau būs. Tie ir oficiāli, nu, tie ir oficiāli, es domāju, ka tā ir reāli, skaties. Algas palika tieši tādas pašas, nekāda cenu griezti elektroenerģijai, siltumam un pāriem nav, un 30. augustā Republika Saimā bija iesniegus šādu likumprojektu, viņi noraidīja noteikti cenu griestus, jā. Un sanāk, tagad mēs esam ar zemākajām algām, ar lielāko inflāciju. Cenu griestu nav, un mēs zinām, ka visiem mums ir jāmaksā par siltumu ziemā. Es teiktu, ka paskatoties tos datus oficiālos, kad Šveice, Francija, Vācija, nu, ar tādu salīdzinošu pat zemāku inflāciju nekā Latvija, būtiski zemāku, nu, es teiktu, Spānijā ir iespējas dzīvot lētāk, nemaz nerunāt par trešās pasaules valstīm, kur nu, nav jātērē uz šo siltumu. Nu, pat man dārgā lasīja vienu publikāciju par Šveici, ka viņi tur diezgan žostka sāk pieķerties visam šitiem pasākumiem. Tī ir ar tādu, nu, ar tādu ierobežošanas politiku. Turpat saunas nu, jau tiek aizliegtas, jau kurināšanas un tā tālāk. Tā ir, bet ir tikai viena lieta. Viņi pieņem jau tālredzīgu lēmumu, aicina sabiedrību netērēt energoresursus neapdomīgi, bet viņu alga ir nu, nesamērojami lielāka nekā Latvijas. Bez šobām, jā. Es varu atceros pirmajā gadā, kad es atnācu uz iekšlietu ministriju, jūs varbūt pasmaidīsiet, pirmajā gadā to var apliecināt man darbinieki, es izslēdzu elektrību koplietošanas telpās. Kariņš to izdarīja. Nu, īstenībā tur vajadzēja energoefektīvas spuldzītes salikt, tur konstanti dedzināja elektrību. Tas liekas smieklīgi, bet mēs ietaupījām, nu,
ietaupījām, es domāju, pāris darbinieku algas. Vienkārši tikai tāpēc, ka nedzinājām elektrību bezjēdzīgajā. Kariņa kungs tagad tikai ķerās, es nezinu, pēc 4 gadiem un aizies līdz tam, ka nevis kaut kādu būs sakārtot koplietošanas telpās, lai nedeg elektrība tā tālāk, bet pateiks, Robert, balsies tādā, varbūt vispār neapkurināsim tavu darba vietu. Jā. Nu labi, jā, nu skaidrs jā. Tas, ka mēs tagad braucam diezgan dziļās auzās ar ekonomiski. Nu tagad, teiksim, pirms ziemas vispār visiem. Nu, daudziem, kas vispār kaut ko bišķiņ saprot no tās kopējās virtuves pat bišķiņās sāk nu, nelabi palikt. Jā, bet skatieties, puiši, tas, ko es redzu arī, kāda ir atšķirīga pieeja tieši no Republikas. Mums tiešām ir ekonomisti, finansisti, arī uzņēmēji. Es paklausos tās debates, neviens principā nerunā, nu, kā mēs pelnīsim, kā mēs palīdzēsim uzņēmējiem. Neviens nenosaka obligātu sasniedzamo mērķu, nu, turēt nodokļu masu nedaudz zemāku nekā Baltijas valstīs vai kā vidēji Eiropas Savienībā. Es, piemēram, uzskatu, ka premjeram ir jāstrādā ar Latvijas banku, ar uzņēmēju organizācijām, jānosaka, ka mērķis ir faktiski nedaudz zemāk turēt šo nodokļu slogu obligāti. Otrais, tas, ko viņi neatrisinās un šobrīd nevar ātri atrisināt, bet tas jau ir, es teiktu, 10-20 gadu jautājums. Nu tad aizņemieties tos 3-4-5 miljardus eiro, tad uzbūvēt šo, nezinu, mazas to SMR tipa jaunās tehnoloģijas atomelektrostaciju, kas, nu, tās ir mazas, tur tādas vienas stacijas izmaksas ir 1 miljards, jā. Jā. Bet tu iziesi faktiski kaut kādos 10-20 gadu, es teiktu, 20 gados tu spēsi būt konkurētspējīgs ar šiem cenām, tarifiem pat ar Somiju, jo Somijā ir vecatīpā atom elektrostācijas, viņi noglabā savus tos atkritumus, viņi nu, nevarēs vienkārši tur kaut kur nojaukt un tā, mm-hmm. tas būs dārgāk viņiem. Mm-hmm. Tad mūsu strateģiskais mērķis ir nevis tagad tikai ar pabalstiem aizrauties, kas ir vajadzīgi, vajag tiem senioriem palīdzību, vajag masturīgām ģimenēm, bet tev svarīgi ir aizņemties tādā gadījumā, ja tev ir tā nauda ielikt šī visā infrastruktūrā, kur 20 gadu laikā tu būsi konkurētspējīgs. Labi, tas ir tāds nu, ilgāka termiņa bet tā arī jābūt, pamatīgs ielāps. Jā, tas skaidrs. Jāstās ilgtermiņā. Nu, ko tu darīsi 20 gadiem, ja visi ražojoši uzņēmumi būs Igaunijā vai Lietuvā? Es, nu? Visi kārtībā. Es tikai vienīgi atbalstu šādu ideju. Jautājums ir, kas notiek īstermiņā. Jo nu, mēs neuzbūvēsim atomu elektrostāciju līdz novembrim. Nevienu. Ne, tas ir viennozīmīgi. Īstermiņā tas, kas šobrīd vienīgais mūs faktiski notur uz ūdens visus, tā ir pievienotās vērtības nodokļa likmes mazināšana no 21 uz 5% atsevišķām, piemēram, pārtikas grupā 0%. Izklausās tik... Nereāli, jo šobrīd ir tā, kad, nu, skatoties viss, cik ir bijuši kaut kādi priekšlikumi kaut ko mainīt, neviens vispār pat neskatās tādā virzienā. Visi pret jebko, lai mainītu kaut ko. Es apskatījos pēdējo 2 gadu mūsu darbības rezultātus, ko mēs visu laiku regulāri analizējam Saimā, mēs esam iesnieguši 61 priekšlikumu. Un arī liela daļa no tiem bija par zemāku nodokļu likmi mazināt PVN degviela pārtika energoresursi. Pagājušā gadā mēs vēl runājam par dabas inčukā un dabas gāzes krātuves piepildīšanu. Mūsu kolēģis Mārtiņš Krusts, kurš ir ekonomists, tad, kad bija vēl naftas cenas vēl iepriekšējā laika periodā, bet atcerieties, bija mīnusā. Nu, kad vienkārši nafta nogāzās. Mēs teicām, hei, ir īstais brīdis, un tad aizņemies naudu un nopērts to naftu. Tu, kas ir mīnusā, domājot kaut vienu tonu. Kāpēc tev jānopērk? Tev vēl samaksās par to, ka tev viņi piegādā. Es kā piemēru runāju, bet nevienu tonu nenopirk. Jā, no, jā. Iedomājies, nu. Nē, tas skaidrs, nu, skaidrs, ka tāda tālredzīga, nu, tad, bet ar ko ir izskaidrojums tas šis tālredzības trūkums? Nu, vai tiešām viņi ir tādi idioti tur pie tās šprits, vai viņi vienkārši, nezinu, stūtē savā zeķē, nu, ar ko tas ir izskaidrojums? Mērķis šobrīd ir tiem cilvēkiem, kas šobrīd, zin kā, varbūt tas ir bišķi provokatīvs jautājums, bet kāds mērķis tiem cilvēkiem, kas šobrīd ir pie varas, ja, pie visiem vārdiem, ko viņi dara un tā tālāk, ko viņi var spēj lemt, kā viņi un kāpēc viņi to dara, kāda nolūkā, vot, tas ir tikai savu mērķi vadīt, tas viss tie priekšlikumi vispārējais, vai tas ir vai tiešām viņi ir gatavi ziedot visu valsti un visu iedzīvotājus priekš sevis labuma gūšanas kaut kādas
Nezinu, es varu pat, man ar ko ašķirās, varbūt, Republika, es necenšos. Nu, protams, man arī uzdzina emocijas, gribas kādam uzšaut kaut ko skarbāku pateikt, bet es necenšos analizēt, ko, kāpēc viņš tur domā. Es tikai redzu, un arī pēc savas pieredzes un savas iekšējās motivācijas, kāpēc vispār atnācu uz politiku. Tas bija 19. Gads, man uzrunāja paziņas, jo, piemēram, es nevarēju vairs strādāt kā advokāts, es redzēju, ka šī situācija policijā, prokuratūrā un tiesā atsevišķās detaļās pasliktinās, kad joprojām ir šie ilgie tiesvedības termiņi, kad brīžiem liekas, ka tie ir kvalifikācijas trūkumi, aizplūst labākie darbinieki. Nu, kā es varu aizstāvēt cilvēkus, ja es redzu, nu, ka tur tev gandrīz vai jāmet krusts, nu, kā būs, tā būs tavs zināšanas, intelekts, uzkrātā pieredze, nav priekšnoteikums, lai tu spētu sasniegt pozitīvu rezultātu. Un tas nebija naudas jautājums, lai es tur nezinu, hei, kļūtu tur par ministru, kas arī bija nejauši notikumu un apstākļu sakritību, man nevajadzēja būt par ministru, jā. Bet tā nu zvaigznes sakrita un es centos atjaunot šo policijas akadēmiju, kvalifikāciju, amatpersonu rotācijas, nu, to nozari, kas man ir iedota, jā, tie paši arī infrastruktūra, viņas nebija ne projekta, nebija ne naudas, mēs sarakstījām projektus, pa naktīm strādājām, re, kur vairākās pilsētās jau šobrīd, kā Iecava, Ilūksne, Dagda, Priekula, Aizpute, Rūjiena, Kandava, Salkrastī, notiek aktīvi būvniecības darbi vai pat sagatavošana darbi, bet šie depo būs, jā. Formā, depo, ja? Jā, protams, atstāja naudu 12 miljonus eiro, 21. Gada beigās jau vajadzēja būt sakārtotiem visiem Rīgas policijas iecirkņiem, apvienot viņus jaunās ēkās, tā kā atceros Gruzijā, kad atnāca Sakašvili, nu, tur uztaisīja reformas, visi tur strādāja modernās ēkās, ja, un arī tā nekustamā īpašuma cenas nebija tādas kosmosā, viņus vienkārši nopērc, bešķiņ pielāgo un policisti strādā labos apstākļos. Jā. Un arī tie depo projekti ir paredzēti arī policijas iecirkņiem visiem pārējiem. Tātad es varu pateikt tā, tas ir atkarīgs no cilvēkiem. Viss Latvijā turās nevis uz sistēmu, bet uz cilvēkiem. Ir cilvēki, kuri atnāk tukšā laukā un redz, kas tur būs. Ir cilvēki, kuriem ir viss, ir nauda un resursi, un viņi neko nevar. Nu, tas ir tāpat kā basketbolā. Viens piemērs tie, kur seko sportam, ir New Yorkas Knicks. Basketbols NBA viena no bagākākajām organizācijām, bet viņi ir lūdzu. Jā, viss slikti, jā. Un ir cilvēki, kuriem ir kvalitatīvi menedžeri, kuri spēja salikt atslēgas cilvēkus, izveidot profesionālu komandu, un viņi ir čempioni. Nu, tāda arī Latvijas politika, un cilvēkiem ir tiešām iespēja izvēlēties, jo tu 30 vai 20 gadu laikā ar visiem resursiem, nu, neesi spējis sakārtot tos ceļus vai veselības aprūpi vai iekšlietas, jā. Nu, tad kāpēc balsot par to labāk, es nobalsoju par kādu, nezinu, nobudīju, jā, ka es zinu, ka viņš nav kaut kāds prokrievisku orientēts, jā, ka cilvēks paskatos, ko viņš ir darījis iepriekš, izglītība ir, nu, ja būs slikti, nu, tad nākamajā ciklā es ielikšu mīnusu vai par viņu nebalsošu, bet par veciem. Es negribu balsot. Santē arī tas stāstījums, kā tavuprāt, kā tu redzi, mums ir ļoti daudz nozares, kur ir liels problēmas. Ja? Nu, nu, jebkur, nu, tur veselības sistēmā, da jebkur, kur mēs paskatījāmies, tur liels problēmas šobrīd. Kā tu redzi, kad tas viss ir uzreiz jākārto vai jāķerās katrai lietai, nu, personiski, pirms vienu lietu izdari, sakārto, pēc tam nākamo lietu sakārto. Nevis tā, ka tur sola, ka visu sakārtos uzreiz izdarīs, bet tā, kad pamazām būvējam to sistēmu, tā, kad sakārtojam, pieņemsim, veselības sistēmu. Un šogad mēs daram to, tendējamies uz veselības sistēmu, sakārtojam veselības sistēmu, nākamgad mēs kārtojam tur citu nozari. Un tu uzdevi tādu jautājumu. Analoģija, tu brauc ar mašīnu, tev dzinējas buksē, viss, nezinu, rūsē, tu tagad saki, piepumpēsim labo riepu. Un tad cerams, ka nenobruks. Es teiktu, ka labāk ir tad, nezinu, varbūt tikt vaļā no tās vecās mašīnas, paņemt varbūt kaut kādu lētāku versiju, jaunāku, nu, tur mašīnu līzingu un tad pamazām nopelnīt naudu un pāriet nākamajā līmenī. Es gribu akcentēt, ka tā ir arī Latvijas lielākā problēma, ka parlamentārā sistēma ir sevi izsmēlusi, jo tieši katrai partijai tiek iedota savu ministriju, nu, kaut vai viens piemērs. Mums, ja nav ko ēst, ja ir lieli rēķini, tad atnāk nu, viena latviski patriotiskākā, nu, kur mūždien sevi akcentē partija un saka, būvēsim koncertzāli. Jo viņiem, piemēram, ir kultūras ministrija.
Jā. Viņiem taču ir jāparāda, ka kaut ko esmu izdarījis, kāpēc jābūvē koncertzāle. Varbūt paskatāmies uz visu situāciju kopumā. Cilvēkiem ir šobrīd kultūras darbiniekiem jāpalielina alga, nevis jāparāda, ka tu esi vienu betonu būvi uzbliezis. Jā. Un mans ierosinājums ir pavisam vienkārši premjeram, un es teiktu, ka prezidentam. Es ceru, ka kādreiz būs mums jauns enerģijas gudrs prezidents, kurš ar savu plānu izveido šo profesionāļu komandu, kurš sistēmiski paskatīsies uz visu, kas to bedri, kas ir šo, izveidos plānu, ekonomika, drošība, kā mēs iziesim, kādi jāsasniec rādītāji. Un mēs šādus esam nospraudušas mērķus. Jā. Tātad mums ir jāsamazina valsts ārējais parāds, mums ir jāuzliek sistēma, jāsakārto, jāinvestē energo, atjaunojamos energoresursos, lai faktiski mēs būtu konkrēti spējīgi tarifos. Tā ir nodokļu likmes nedaudz zemāks nekā Baltijā un Eiropas Savienībā kopumā. Ceturtais, es redzu, kā nopelnīt naudu, tas ir arī attīstīt šo digitālo ekonomiku, nerezidentu tirgus, izskaidrošu, ko tas nozīmē. Mm. Pagaidām visi finanšu ministrs, visi skatās tikai uz nodokļu maksātājiem, kas ir Latvijas Republikā. Es savukārt redzu, ka ir ļoti daudzas kompānijas, kuras mums ir ļoti laba infrastruktūra internetam un tā tālāk, kuri var strādāt speciālajās ekonomiskajās zonās. Viņu tirgus nav Latvija, bet viņi šeit maksā nodokļus. Tas ļauj mums atkal nodzēst kaut kādus ugunsgrēkus. Viņi strādā citur, maksā nodokļu šeit, tātad mums ir kaut nedaudz atkal pedagogiem, ārstiem, iekšlietām naudas un tā tālāk. Korupcija. Korupcija un ēna ekonomika un kontrabandu viss šis te pārējais. Ja mēs spējam aizslēgt robežas, ja mēs spējam iedot cilvēkiem tiem, kuri atbild par naudu un kuri cīnās par šo organizēto noziedzību schēmām, iepirkumiem, visiem sarunātiem. Ja tu iedos viņiem taisnīgu atalgojumu bonusu sistēmu un taisnīgu sodu sistēmu, nu, jā, pieķers viņu, kad viņš nu, strādā ar organizēto noziedzību vai kādam palīdz tur schēmot, un otrais tu iedos uzņēmējiem iespēju samaksāt tos nodokļus, un ar pateiks maksā godīgi, ja nē, tad tādas sekas, kādas viņas ir, tad jā. Pamazām mūsu organisms atjaunosies. Nu, tas ir tāda mana vīzija. Jā, tā, es jau bišķi pazaudēju savu domgraudu. Gribēju tev papildus uzdot jautājumu par... Pirms, par tiem, jā, tu teici par šīm te, nu, digitālajām kompānijām, ja, kas, jā. Tātad doma ir tāda, ja viņš šeit ir dibināts, ja, un strādā, tā kā, nu, tā headquarter ir no šeienes, ja, bet, nu, viens piemērs ļoti, nu, tāds, es teiktu tā, netīrs biznes, ja, nu, ja mēs tā varam teikt, azartspēļu kompānijas, ja. Jā. Mēs zinām, ka Rīgā strādā Evolution Gaming. Bet viņi ir kā operatori ārzemju kompānijām, tātad viņu tirgus ir kaut kur tu. To, kam iedot. Jā. Es varu pateikt godīgi, man ir pilnīgi vienalga, ka ķīniec vai amerikānis nospēlē savu naudu. Man ir svarīgi, lai ja viņi nospēlē tur naudu, lai tā kompānija, kas ir šeit Latvijā, viņi maksā nodokļus. Jā? Tas ir tā kā numur viens. Numur divi, praktisks piemērs. Tad, kad Baltkrievijā sākās problēmas ar šo Lukašenko režīmu, kur nu, opozīcija apspieda un tā tālāk, es biju pirmais un vienīgais ministrs, kurš aizsūtīja atklātu vēstuli nu, teiksim, tur uzņēmēju kopienai un nosodījām šos cilvēktiesību pārkāpumus un es teicu, brauciet uz Latviju, mēs jums palīdzēsim šeit, strādājiet no šejienes. Uz iekšlietu ministri atbrauca Baltkrievu uzņēmē, tas ir vēl pirms kara Ukrainā, tad jā. Vispār tur nebija tur tūmā. Viņi atbrauca uz šejienu, viņi gribēja strādāt. Es sakārtoju visu, lai katru to darbinieku pārbaudītu pilsonības migrācijas lietu pārvalde drošības dienas 7 dienu laikā. Es noorganizēju tiešsaiti ar mūsu premjeru un premjera biroju bija tāda spēle World of Tank, jūs varbūt ziniet, ka tāda internetā. Viņi pieslēdzās, mēs parunājām, un viņi kautrīgi palūdz iedodiet mums nodokļu likmi tādu, kādu mēs maksājam Baltkrievijai. Kariņa kungs pateica, nē, mēs nedodam individuālas nodokļu likmes. Es it kā centos norādīt, pagaidiet, bet mums varbūt ir speciāla ekonomiskā zona, šis nav viņu tirgus, kāpēc viņi nevar strādāt un maksāt nodokļus. Mums pat nav uzņēmuma ienākuma nodokļu. Mums ir reinvestētā peļņa. Atbilde bija nē. Pēc divām nedēļām viņi bija Lietuvā. Līdz ar to, mīļie klausītāji, jums ir vajadzīgi līderi, kuri rūpēsies par biznesu, par vietējo biznesu, aizsargās vietējo biznesu un ļaus nobāzēties šeit arī kompānijām, kuras nav Latvijas tirgus, un tā mēs iegūsim līdzekļus. Sandi, es gribēju tādu jautājumu uzdot. Kas būtu pirmais, piemēram, ir vēlēšanas, nu tagad bija šī pasapņosim, kā teikt, un tā, piemēram, ir vēlēšanas,
ar 19. numuru visi kārtībā, republikāņi iekļūst, iekļūst pirmajās top 3 vietās, ja, un izveido valdību, un kas būtu pirmais, pats pirmais, ko darītu jūs pie tā, kad tiktu iekšā Saeimā? Nu, mūsu programma ir skaidri un gaiši uzrakstīta, tā ir amatpersonu atbildība, mainīt Saeimas vēlēšanu sistēmu, dot iespēju izmainot šo likumu, dot iespēju nākamajās Saeimas vēlēšanās balsot arī pār cilvēkiem, personām ārpus partijas sarakstiem no vienmandāta apgabaliem. Kā es teicu, mēs pastāvēsim pie šī atbildības jautājuma, ka jābūt vēlētājiem tiesības gan balsot internetā, gan arī atsaukt amatpersonu, tas nebūs viegli. Nu, un svarīgi ir šie tarifi, nodokļi, dotajā brīdī dzēst to ugunsgrēku, palīdzēt visiem. Jo tās ir fundamentālās lietas, bet arī tekošās lietas tie tiešām ir nodokļi. Tarifi, nodokļi, jā. Ja? Nu, mēs par nodokļiem elektrību. Runājam, visi baigi par to PVN. Es bišķiņās gribu dziļāk padiskutēt par šito tēmu. Nu, es pats arī esmu uzņēmējs, nu, un arī bišķiņ laikam kaut ko drusku saprotu no ekonomikas kopumā. Man vairāk satrauc varbūt ne tik daudz PVN likums, kā, teiksim, fakts, ka mēs darbu apliekam ar nodokli. Jā, tātad, nu, restīvi. Labi, tagad ir forši, ka mēs reinvestēto peļņu neapliekam ar nodokli, tas ir ļoti patīkami, jā, nu, restīvi, mēs neņemam no uzņēmuma peļņu ārā, tad to mēs neapliekam ar nodokli. Bet tieši šī te komponente, kas ir darba algu, ja, teiksim, tās pašas sociālās iemaksas, tās pašas iedzīvotāja ienākuma nodokļi, visas šīs komponentes, tās sastāda baigi lielo, jo redzi, kas notiek. Ja mēs atslogojam PVN-u, ja, tad mēs veicinām vairāk patēriņu. Mēs, teiksim, atslogojam nodokli uz, teiksim, atslogojam, dodam atvieglojumu patēriņam. Lai mēs varētu kaut ko bišķiņās uzkrāt, man liekas, mums vajadzētu ne tik daudz varbūt atslogot patēriņu, bet atslogot tieši darba nodokli. Vismaz man tāda vīzija, ja, jo labāk, lai tad, nu, teiksim, ja tas produkts ir nedaudz dārgāks, tad viņu nedaudz mazāk pirks. Tas attiecīgi var mēģināt regulēt šī produkta cenu. Ja? Nu, teiksim, vismaz ģenerāli, tā tas ir tirgus ekonomikā. Ja? Savukārt, fakts, ka mēs apliekam ar nenormālākiem nodokļiem, it īpaši šīs te mazās aldziņas, ja, kas ir, nu, kaut kādi atvieglojumi jau tur ir, ja, bet, nu, būsim reāli. Nu, es pats esmu pastrādājis Holandē, tur ir tā, ja tava alga ir uz papīra kaut kāds 1,5 tūkstoši, tev nodokļos ir jāsamaksā apmēram 300 eiro. Nu, tātad tu darba devējiem izmaksā, nu, tur 1,850. Jā, bet tas bija tas, ko es arī pateicu, es šeit neakcentēju savu uzmanību tikai uz pievienotās vērtības nodokļu likmi, bet uz kopējo nodokļu masu. Tātad tu sarēķini, tu pats teici sākumā, ne tikai nodokļi, bet arī nodevas. Nu, jā, tad tas tev ir tas, kas ir nav tas, kas nav valdībai, un tas, ko es arī tikos Latvijas Bankas prezidenta Kazā Kungu, es viņam teicu, jums ir analītiskais departaments Latvijas Bankā. Jūsu uzdevums ir katru ceturksni iesniegt atskaiti, kur Latvija nav konkurētspējīga īpaši nodokļu segmentā. Mūsu valdības uzstādījumam, kā Mozus ABC, ir jābūt, ka visa nodokļu un nodevu masa ir zemāka kaut nedaudz kā Baltija, jā, vai tur paskatīties, nu, reģionā, Ziemeļu valstu reģionā. Un tā tev veidojās šis saucamais narratīvs, ka mūsu valsts ir zemāka nodokļu masa arī zemajām algām, vispārējais, nu, vienalga, kur tu skaties, degviela, vispārējais, vai tāpat ir degviela, kāpēc degvielas cena, tā komponenta ir tāda, nu, Lietuvā ir perfekts piemērs, iekļauts viss ir degvielā. Kāpēc man ir jāmaksā visu laiku, nezinu, tur arī tie eksploatācijas nodokļi vispār, varbūt es ar savu mašīnu izbraucu, nezinu, reizi mēnesī, nu, pa lielam, jā. Tātad tas galvenais ir lielais uzstādījums, ka tarifi, energoresursi un nodokļu masa, tālāk ir servis, cik ātris var atvērt kompāniju. Cik ātris var atvērt bankas kontu? Vai man valsts ieņēmuma dienests ir servis vai represīva iestāde? Kāda ir valdības uzstādījumi attiecībā pret uzņēmēju darbības vīdi? Mēs redzējām Baltijas valstu prezidents, kuri satikās ar Zeļenski pirms pāris mēnešiem. Nu, man likās nedaudz tā dīvaini, bet Igaunijas prezidents uzvilka zilu krekliņu Estonia e-commerce.
Jā. Jā. Nu, tātad arī tanī apstāklī prezidents pat ja tiekās kaut kādā starptautiskā vidē, un es zinu, ka latvieši ir konkrēti spējīgāki par šinī digitālajā vidē, bet mēs nemākam reāli savu valsti noprezentēt kā ar labāko infrastruktūru. Un jā, ilgtermiņā mēs saka, piemēram, ārpolitika. Es tikai redzu Rinkeviča kunga Twitterus, Ja, Saimas ārlietu komisija neko nevar ietekmēt, valdībā viņš neatskaitās, nekāda sasniedzamo mērķi nav, bet paskatieties, ko to ir vienu piemēru NBA, kāds ir tirgus, vai Kristaps Porziņģis ir mūsu Latvijas vēstnesis, vai Dāvis Bertāns Lāzars ir mūsu vēstnesis, vai kāds no mūsu sportistiem, kā piemēram Austrālija ar programmu 2030, kur katrs elites sportists ir savas valsts vēstnesis. Viņi šeit atgādā tur bagātos cilvēkus, viņi nesās krekliņus tur, Austrālija tur un tā tālāk, viņiem ir, tas ir saucamais soft powers, mums nekā no tā nav. Jā. Es tikko kā vēl arī tiktu kā savā ieliku tur tādu nelielu aprēķinu. Palabo manī, mans aprēķins ir kļūdens. Es salīdzināju, kādas ir, es neatradu, kāda ir nodokļu ieņēmumu. No nodokļiem attiecīgās valstīs. Salīdzināju Latvijas un Vācijas piemēru. Jā, bet es salīdzināju pēc nodokļu izdevumiem. Rastīju to, ko pēc valsts budžeta, ko katra valsts tērē gada laikā. Jā? Es salīdzināju, man liekas, 19. Vai 20. Gada 19. Liekam. Vēl pirms Covid, nu, lai nebūtu tur tādi kropļojumi, lai būtu tā kā, nu, kāda ir situācija, tad, kad nu, visi mašinērija strādā daudz maz kaut kādā normālā ritmiņā. Tā ainiņa bija sakojoša. Tie lielumi, ko es tur salīdzināju, bija nu, tātad valsts kopējie. Izdevumu budžetē, ja? Cik ir iedzīvotāji konkrētajā valstī, kāda ir viņu vidējā alga konkrētajā valstī. Un sanāca tā, ka valsts budžeta izdevumi Latvijai un Vācijai, principā Latvijai pat ir bišķiņu vairāk. Uz katru iedzīvotāju nedaudz uz 4000 eiro gadā. Ja? Uz vienu iedzīvotāju rēķinot. Un Vācija ir apmēram tas pats. Bet tad es vēl paskatu, iebietu nākamo mainīgo ja, šito cipariņu, kāda ir vidējā alga. Ja? Un pēc vidējās algas sanāk tā, ka valsts uz katru iedzīvotāju, teiksim, ja, pie kam tas ir tad, ja visi valsts iedzīvotāji strādā par vidējo algu, ja? Tā skaitā bērni, pensionāri un tā tālāk, un tā, nu, restīvi, bez izņēmumiem. Ja? Mhm. Tas vienkārši lai tādam salīdzinājumam. Ka bērnu, ka sanāk, ka valsts uz katru iedzīvotāju vidējo algu Vācijā 10% aiziet tā kā nodokļu patēriņš, un Latvijā tie ir 37, gandrīz 40% to vienu iedzīvotāju. Lai mēs šādā veidā varētu konkurēt ar Vāciju, tas nozīmē, ka mums ir 4 reizes jāsamazina nodokļu nu, patēriņš šajā gadījumā, bet tas nozīmē arī ienākums. Vai tas vispār ir reāli, vai mēs varam, nu, kā mēs varam, ja uz doto brīdi ap 10 miljārdiem ir valsts gada budžets, jā? Ja? Nu, vai, tas ir nožēlojumi, tas parāda vien, tas, ja mēs skatāmies tādās uzņēmēju kategorijās, un tad jūs esiet diezgan... Es bišķi palabošu šito kadru, bet jā, droši saki. Nu, man grūti norakstrot, kā var būt valsts ieņēmumu 10 miljardi gadā. Un tagad vēl pirms nesen bija, man liekas, virs, vēl pirms pāris mēnešiem 25% bija ēna ekonomika. Daudzi cilvēki, kur strādā ēna ekonomikā, tie ir tieši cēloniski no valdības lēmumiem Covid laikā. Diemžēl. Un ministru kabinetā, es nezinu, tie, kuri sakoja tiešraidē ministru kabinetā, kad es iebildu atsevišķu nozaru slēgšanai, kas ir sabiedriskā ēdināšana, tur bija skaistumkopšana un viss pārējais, teicu, viņiem nevajag pabalstus. Jums ir šis Covid laiks, jūs epidemioloģisko šo problēmu risiniet caur prizmu, ļaujam strādāt. Tur bija otrādāks lēdzam, un es tev iedošu 500 eiro pabalstu, un pēc tam 500 eiro pabalstu bija aizslēdzu oficiālo praksu un strādāju kaut kur ēnu sektorā savās mājās vai garāžā. Tā arī viss darīja, jā. Man, pieņemsim, personīgi, es biju ļoti tanī burbulī iepūst, ja, jo tanī brīdī es strādāju. Cits darbs nebiju, nedarbojies vēl ēdināšanas uzņēmumā un tā tālāk, tad es biju kā fizioterapeits strādāju. Un man savu privātu praksi tobrīd bija jāslēdz, arī viss bija slikti, bet tas nemazina to, ka cilvēki ar traumām viņiem jāārstējas, un mēs esam pusceļā, mēs nezinām, ko darīt, pirmās divas nedēļas mēs nogaidam, jo neviens nezinājām, ko darīt, un beigās, ko mēs daram, mēs sūtam uz mājām, strādājam ar viņu mājās, un kā notiek viss pareizi, jūs pat labi saprotu. Un tas arī bija tas, un tā darīja pilnīgi visi,
man apkārt esošie cilvēki. Tā kā mēs esam tajā, nu, es pilnīgi atklāt par to var runāt, man pilnīgi nav no tā kauns, pat īstenībā es par to biju pat rakstījis Facebookā lielu postu ierakstījis, un kurš ļoti tālu aizgāja, ja, par to ēnu ekonomiku un vispārējo, kad kaut kā ģimenes ir jābaro un Un tas aizgāja ļoti tālu, bet, nu, protams, man nobuķēja pēc tam pēc tā visa raksta, nezinu, no kādas iniciatīvas tas viss notika. bet tas bija, nu, es vienkārši stāstīju godīgi par to, kādos sūdos mēs braucam ar to visu. Jo tāpat mēs visi cilvēki savā starpā tikāmies. Tas nenozīmē to, ka mēs nevarējām droši strādāt. Ja? Mēs varējām to ļoti labi, it īpaši manā darbā, kas ir visi higieniski, ja, un... Nē, tur mēs esam absolūti pasargāti no visām epidemioloģiskām šitām, tad droši mēs esam ļoti droši, ja. Es to visu Robert zinu, un tāpēc arī Republikā ir iestājās pēc tam gan šī skaistumkopšanas kosmetoloģiju asociācija vadība, pie mums iestājās uzņēmēji daudz no sabiedriskās ēdināšanas, jo viņi sekoja tiešraidēm, viņi redzēja, ka mēs iebilstam nu, ar tādiem loģiskiem argumentiem, nu kaut vai viens piemērs, bet nerunāsim daudz par Covidu, ja. Es atceros, kad es uzdevu jautājumu par Ošiko kungam, un man es kušināju, teiksim, tā, nu, tā maigi sakot, Kariņš neatbildi par Ošiko, viņš teica tā. Es saku, nu, izskaidrot man elementāru loģiku, es pat neesmu epidemiologs. Jūs tagad sakiet, ka mēs cīnāmies ar vīrusu, bet jūs samaziniet veikalu un transporta, nu, veikalu skaitu un transportu, teiksim, šo ietilpību. Sanāk, pirmkārt, ja, kur tad cilvēks iepirksies, man liekas, ka jo vairāk veikalu, jo lielāks šis reģions, jo cilvēki izklīst, mazāks kontakts. Jūs viņus sadziniet tagad lielajos tirdzniecības centros, mazos veikalus vēl aizslēdziet ciet un pasakiet, ka tagad jūs nebrauksiet ar vairāk transportu, bet jūs nu, pa to vienu transportu pa kaut kādu trešdaļu samaziniet. Ja? Nu, skaidrs, ka tur vēl lielāki riski un ko man Kariņš darīja. Neatbildi viņam, ja. Par tiem testēšanām, par to situāciju, kāda bija slimnīcās. Es teicu, kā var būt tā, ka ārsts ieiet iekšā, viņam dakters vai medpersonāls, viņam neveic šo ātro testēšanu, viņš iet, nezinu, noķer Covid, atnāk mājās un tā tālāk, un viss tur staigā iekšā ārām. Pateicu, es teicu, jāuzveido tādā gadījumā kaut kāds agrākā NBA burbulis, ieiet ar ātro testu, ātri tur, nezinu, 5 minūtes, nu, Protams, tas arī nav 100%, bet nu, ej iekšā Viss ārā. Maz, jā. Viss tur smējās par mani ģirģeni, kāda ātrā testēšana, kāda lētie testi, par ko tu te vispār runā, un aiziet miljoni visur tā griezās. Jā. Un tu sēdi viens kā duraks, un tu saproti, ir 13 ministri, tu esi viens, tu neko nevari izdarīt. Tu domā, nu labi, nu, teorētiski man ir jāiet projām, bet man ir žēl to cilvēku ugunsdzēsēju robežsargu policistu, kur strādā, atvainojos, miskastē pilnīgākā kā bomža. Es redzu, kā mēs strādājam pie šiem projektiem, lai nu, būtu tur sakārtots tas, un es zinu, ka es aiziešu, tas viss apstāsies no otras puses, nu, kāds rezultāts, un tu pa vidu tā kā centies tur noturēties, lai maksimum, bet pēdējos mēnešos atceros, tas bija 21. Gada 3. Jūnijas, es jau sēdēju savā kabinetā, skatos sienu, man pat, kad es filmēju laivu, man bija augšā exit, tāda zaļā zīmīte, sapratu, viss, Dievs sūta man zīmi. un tā arī bija pēdējās dienas, man uzvanīja, tu esi brīvs reāli. Nu. Jā. Nu, pagaid, tad, ministru var vienkārši tā paņemt un atlaist. Kāds notiek, es man lūdzu. Nu, kā normālā tad valstī būtu, kad atnāku premjers, izskaidro, kāpēc tevi atlaiši, es uzdodu jautājumus, nu, kā saka, visu cieņu, un, nu, izrunājam un zolīdi šķiramies. Man bija vienkārši kungs, nu, uzvanīja trīcošā balsī, Ne kā personīgi, bet, nu, tu esi atlaists un pi, pi, pi. nu, tipiski tāda. Tas no pirmās dienas arī stājas spēkā, ja kā šī nav pasaka viss. Nu, kā nu tev pasaka, tu esi brīvs redzēšanos un nāk Golubēva un visu apsūtu, ko tu esi uzsācis. Nu, es priģēlu, es nevaru. Nē, tas ir bišķi. Bet īstenībā man tas bija riktīgs sitiens grudakā toreiz, jo, man liekas, es biju īstenībā, nu, es biju tāds bišķi fanāts tavā virzienā tieši, jo man ļoti patika, ko dari. Un man bija apkārt ļoti daudz cilvēku, kas arī atbalstīja tieši tevi to visu ieviesto iekšlietu sistēmās. Nu būtībā viss likās baigi forši, ja, uz to momentu. Un tad bija tāda ziņa pēkšņi. Mēs visi bijām tādi, kas tagad notika pēkšņi tāds. Nu? Robert, es tad negribu tur savā virzienā kaut ko zinu, tur vīt kaut kādas vainagus, bet man tieši tanī dienā, man kaut kādas veselas divas dienas nāca izziņas, ceru, būs atpakaļ, man bija
sajūta, ka sāru dienu ir iestājusies. Nē, viennozīmīgi, tas bija īstībā ļoti skumi, nē, nopietni, jo bija daudz, kas jau iesāks, daudz, kas izrunāts, daudz projekti bija, nu, daudz priecājies par to, kad vēl tikko tu gāji vēl telpas meklēji par Rīgu, ja, tad bija tie... Nekā vēl bija mēnesis, man bija plāns īstenībā, nu, vēl... Es skatījos, kā Rīgas iecirkņus sakārtot, un man likās, ja tas neizdosies un visiem nepietiks vietas, biju gatavs iekšlietu ministriju evakuēt uz vienu no šīm briesmīgajiem iecirkņiem un atbrīvot vietas tiem cilvēkiem, kuri strādā tajā miskastē. Un manuprāt, ja iekšlietu ministrijas valsts sekretārs un ministrs strādātu tieši darbinieku vietā tajā miskastē, tad viņam, kā saka, tā domāšanā pamainītos. Liekas, varbūt tas ir populistiski, bet es atvainos, tas nav normāli, ka tu sēdi siltā kabinetā, tev tur tei kafijā, tev darbinieks strādā mēslu bedrē. Un tam 21. Gadā jau tiešām Rīgā, ja nevajadzēja vairāk tā būt, tur bija atrasti 12 miljonu eiro. Visi, gan valsts drošības dienas, policija, iekšlietu ministrija, izbrauca pa vairākiem objektiem. Bija 10 objekti un bija paredzēts apvienot 4 iecirkņus. Un vieniem, man liekas, Pārdaugavā iznomāt vēl telpas jaunas policistiem. Rīgā tādu iecirkņu nevajadzēja būt. Un reģionos savukārt bija plāns. Nu, šajos depo, kas būvēja standartizētos, paredzēt arī vietas arī policijas iecirkņiem. Nu, visiem ar ugunsdzēsiem tur tā tālāk. Jā, nu, īstenībā diezgan skumi klausoties, kad viss apstājās ar vienu dienu, bija arī tā, viss beidzās. Nu, pagaidi, visi tie iesāktie projekti ar to arī tika nokancelēt. Nē, tas, kas bija tie 12 miljoni, viņi pārdalīja, policija palika tur, kur palika, bet tos tās pilsētas, kuras es nosaucu, jā, kas bija Ieca, Vilūksta, Dagda, Prieku, Laisputa, Rūjiena, Kandava, Salkrasti, tur tas viss būs. Un es domāju, kad arī... Kas ir ar Siguldu? Siguldu? Par cik Alves bija atbraucis pārdīties bišķiņās tur. Jā, Alves izpaudās, jā. Mums arī te trešā gudrā galva, jā, ir ugunsdzēsības darbinieks, un viņš arī droši... Jā, Čauveģi. Jā, Čauveģam, un viņš noteikti gribētu zināt, jā, cik tālu ir ar Siguldas vūgļot. Starp citu, es to zinu ļoti labi, nu, cik es esmu informēts par šito visu. Iepriekš strādāju Siguldas policijā, tas bija jau gadus daudz atpakaļ, bet... Kopumā bija plāns sakārtot vairāk nekā 40 pilsētas. Šie projekti, ko es nosaucu 16 depo, bija paredzēti par valsts budžeta līdzekļiem un Eiropas fondu līdzekļiem pārējās pilsētas pēc jau šiem sagatavotiem projektiem. Tur 4 kategorija depo atkarībā no pilsētas lieluma intensitātes bija paredzēts pēc privātā publiskā partnerības finansējuma. Nu, jo valstī naudas nav, tad ienāk šis finansētājs. Nu, es teiktu, ka tas bija 4-5 gadu jautājums. Visu Latvijas tīklojumu sakārtot. Jā. Šobrīd ir tā, ka Siguldas policija ies uz Salkrastiem. Siguldas policija ies uz Salkrastiem. Cik ir nu, realitāte? Uz Salkrastiem telpās, jā? No kopā apvienos vienkārši Salkrastas Siguldu. Tas ir piedod drīk bezpriģēles. Nu, tas jā, ir pilnīgs vaiprāts. Uz Mālpiltā ir stunda, kam arī iedrauc. Šobrīd ir tā, ka Siguldā strādā nu, labi 70% darbinieku, kuris nu, dzīvo tepat. Jā, nu, tad viņiem katru dienu būs 40 km jābrauc darbu. Tas ir viens. Otrs, par ugunsdzēsiem es nezinu, bet es runāju ar tā depo telpu īpašnieku, jo man šobrīd tur ir paredzēts vēl arī kafejnīcas telpas taisīt. Ar viņu runāju, viņš saka, ka tur visdrīzāk neviens nekur neaizies, viņi tā arī tur vēl paliks gadiem, nu cik ir runāts šobrīd tas viss. Tā kā tur nekas nemainīsies, uzreiz saku, policija visticamāk, nu, kuru tikko atjaunoja, restaurēja tās ārtelpas, nu tā kā fasādi un visticamāk paliks, es nezinu, nu, kam, jo tur vairs nekas nebūs. Nu, respektīvi, viss ir diezgan gaužā bēdīgi, nu, teiksim tā. Nu, bet arī tas veselības slimnīcas tīklojums tieši tā pats, nezinu, ko viņi tur televīzijā runā, mums strādā arī pievienojušies Republikā ir gan NMPD, gan arī medicīnas personāls, nu, piemēram, tur no Talsiem, ja tur cilvēkam ir problēmas ar sirdi un tā tālāk, viņam jātri jātransportē uz Ventspili. Nu, bet, tas ir vēprāts, Nu, iedomājies, es tagad iedomājos, ja tev šinī faktiski Covid laikā un arī tagad, kad visu laiku aizņemās, nekādu limitu nav, ja, un tu nevari sakārtot visus šos jautājumus. Veselības sistēma kā reizi. Nu, vispār, yeah. nu, liekas, iepriekšējos gados tur varētu runāt kaut kāda fiskālā disciplīna, nepalielinās mārējo parādu, fiskālās disciplīnas padome, Eiropas Savienības tur norādījumi, nu, tur par budžetā ārējā parādas liekas, nu, šobrīd nekā vairāk kā 3 gadus, nu 2 gadus nekā tāda nav.
Un tu neko nevari izdarīt. Un es tieši otrādāk. Pie manis arī atnāca viens cilvēks, un es vai pateikšu, bet tas ir valsts kontrols un ģenerāla prokuratūras jautājumi, Gaiļezers, ja, un vēl tur slimnīca. Jā. Tajos projektos, cik tur sagrūst naudu un kāds tur... Comebacks, ja? Nu, ja to visu pacelt augšā un iedot ekspertiem izanalizēt visas tāmes projektus tam līdzīgs, tur nu, dažiem vienkārši jau būtu centrāli cietums ir. Ja? Tā kā pēc būtības grib pateikt, tie cilvēki, viņi nemāk strādāt, viņi vienkārši tā uztaisa projektu, sadārdzina tur pa 5, 10 vai 20 pat reizēm. Diemžēl. Un tā nauda jau tur arī visur aiziet. Tas pats ir informācijas tehnoloģijas sektors. Cik licencēs aiziet nauda? Kā var izsekot, par ko tu tur maksā? Tur miljoni plūst projām. Un iekšlietu sistēmās tieši tāpat. Ja man sabiedrība dos iespēju tamlīdzīgi, es jau zinu tos cilvēkus, kuriem pirmajā dienā es atnākšu pakaļ. Nu. Jā. Nu, zikā, viens gan tas, ka mēs dzīvojam drusku tiesiskā valstī. Nu, pasties, Lembergam iet pakaļ jau, es nezinu, cik gadus jau. Džeks sprīdzina. Tas ir izsapņot sapnis jau daudz. Man liekas, tas ir vispār labākais piemērs, uz ko paskatīties. Man liekas, ka... izdarīt visu tā, lai viss ir kārtībā. Tā kā. Jā, bet drīkst par šo tēmu parunāt. Es tagad nerunāšu par Šlēseru Lembergu, bet tad atkal tāds filozofijas jautājums. No vienas puses cilvēki grib dzīvot brīvā demokrātā. Demokrātiskā, tiesiskā valstī, ekonomiski attīstītā valstī, bet viņi joprojām ir gatavi balsot par organizācijām, kuru kodols ir vēl no padomu laikiem. Lai ne, tieši tā. Kuri bijuši augstos amatos, tur PSKP kaut kādās tur komitejās un tā tālāk. Nu, bet Lembergs dotajā brīdī ir ļoti skabarga pakaļā vadošajai koalīcijai. Ja? Kāpēc viņi, nu, teiksim, viņiem taču ir visas iespējas un varēšanas paņemt un sašņorēt to veco zēnu? Kur ir tā buksāža un kur tu redzi, kas ir jāmaina? Kas ir jāmaina valstī? Es domāju, tādā ziņā, lai nesačakrējam arī nu, kaut kādu tiesisku, lai nav tā, ka tagad Sandis uzsit kulak galdā un Pēters Jānis Jūris aiziet aiz restēm uzreiz. Nē, te neiet runa par aiziešanu, sašņorēšanu, iemešanu cietumā. Es varu pateikt, es nedrīkstu saukt vārdus uzvārdus un par ko kādi dokumenti ir nodoti. Tu drīkst, es atļauju. Es saprotu, jā, bet es vienkārši es izstāstīšu tādā pilsētā runā, ka ja, tiek nodoti būtiski materiāli tajā pašai konkurences padomē par to, kādā veidā tiek sadārdzināti iepirkumi, kādi karteļi kontrolē teiksim, noteikta sfēras iepirkums, kur valsts pārmaksā un acīm redzami pārmaksā. Ja, tas nav vienkārši tāpat sadārdzinājums, tas ir vienkārši uzlikta džekiem fī labai dzīvē, un viņi neko nevar izdarīt. Valsts kontrola tieši tāpat, nu, vienu uzvārdu es tikai atļaušos nosaukt. Irkļa kungs, kas bijis vienotības biedrs, ir valsts kontrolējās galvenais. Jā. Tas iepirkums vakcīnas pa miljoniem jau stādēties priekšā. Viņķeli nopirka pa maz, viņa ir krimināla lieta, a tas nākamais Džeks Pauļuts jā, var pirkt pat bezjēgā daudz un pēc tam ziedot Āfrikai un citām valstīm un pēc tam atkal jau modificētās jaunās vakcīnas nopirkt, zinot to, ka nu, es teiktu, 80% nu, nevakcinēsies, vai arī nu, tas labi brīvprātīgās vakcinācijas process būs diezgan lēns. Tātad atkal ir miljoni izsviesti naudā, kaut gan onkoloģijai šo naudu mēs varējām novirzīt bērniem vai kaut vai sportam. Ja? Nu, un kurš tad, kāpēc par to nav atbildības? Tā arī jautājums, Sandi, kad bija tas pats, kad uzvarēja to masku iepirkumu, laikam, es, ja nekļūdos, kad firma, kas vispār nekad nav dzīvē noslēgusi nevienu lielu nu, kaut kādu lielu projektu vai kaut kādu iepirkumu, ja? Kā jā, tas, no, kā tas var notikt, ja pēkšņi kaut kāds vispār mistisks. Atbildēšu uz šo jautājumu un es varu atbildēt, lai Kariņš parāda savu telefonu. Es viņam par visiem šiem riskiem, par kompāniju, kura ir reģistrēta dzīvoklī ar mīnusiem, kur organizēja miljonu iepirkumu no Ķīnas šo lidmašīnu, es viņam personīgi aizsūtīju īziņu, lūdzu premjeru iejaucieties, apstādiniet vai pārbaudiet šo iepirkumu reakciju nulle bija. Un šobrīd tas, kas bija Nacionālā veselības dienesta, tas labs vīrs,
kurš arī faktiski ir tur visi šitie jautājumi tika risināti, nu, šobrīd ir progresīvo partijas viens no līderiem, un SKDS un vispārējā šos progresīvos stutē un rāda, ka viņiem ir 7%, un viņi noteikti veidos valdību, palīdzēs dabūt šo maģisko 51%. Un progresīvie tagad arī taisa tādas video, redzēju varbūt Facebookā, ko viņi bija tur. Es nesakoju, bet man viņi izlac tieši šorīt, ja, tāds zīmīgi, kā braucot uz šajien, es vēl nostieru. Es domāju, oj. Es tev izstāstīšu, kāds zīmē. Mans zīmīgs zvans bija 10 minūtes pirms tu atbrauci. Bet man uzvanīja valsts, šitie te, nē, drošībnieki, nē, man uzvanīja šitas te... Darba inspekcija. Aprunāties. Man es teicu, man tagad nav laika, es atzvanīšu. Mēs esam sūdos. Pret mani esot uzsākt izmeklēšanu. Es varu izstāstīt gadījumu. Es jau esmu pieredzis pie tā, ka man brauc līdzi, man pastāvīgi staigā operatīvie darbinieki līdzi. Es pat esmu redzējis, apsēžos vienu, atnāk tur čalis, aizbraucu citu vietu, viņš aizbrauc turien, es saku sveiki. Pirms pāris dienām es braucu, es aizvedu dālu uz mājām. Droši vien noklausās, bet viņiem nav jāsēž ārā, viņi var droši iet YouTube. Es ārā, man zvana, čaus, Anna, tu tikko pa degla vielu brauc, saku, jā, protams, tu spoguļo skaties, saku, man nav ko slēpt, nezinu, brauciet, skatieties, es jums varu parādīt visu, jā, nu, saku, nu, tu paskaties, kas tev tur braukā pakaļ, nu, es nezinu, ko jūs cilvēki tur braukājiet, staigājiet, man neko nav slēpt, es jums varu parādīt kabatas, mājas, konti, viss ir pieejami, deklarācijas man ir visi pieejami. Bet tas ir ļoti bēdīgi, jo es no pirmās dienas jau arī, kad, nu, teiksim tā, ar tevi tur, nu, kā tautas valodas izreiķinājās, ja, no tās, kad pirmkārt tevi atlaida, ja, un viss sākās, pēc tam mēģināja darīt visu maksimāli, lai publiski nomelnotu, lai nebūtu nekādu teikšanu vairāk, lai cilvēki neklausītu. Protams, cilvēki nav idioti arī liela daļa, ja, nu, viņi saprot, par ko mēs, nu, runājam, un tomēr ar taviem darbiem tu spēji panākt cilvēku uzticību, ja, kuri neklausījās kaut kādos nu, pārējās tajās kampaņās, kas par tevi tika bīdīts, bet šobrīd es skatos, ka vēl joprojām tas viss notiek līdz vēlēšanām, droši vien tev būs visgrūtākais laiks, nu, pārdzīvot līdz oktobrim šito visu, bet pēc tam jau redzēsim, ļoti cerums, ka cilvēkam atvērsies acis un... Mums ir pavisam otrais plāns, vienmēr jābūt ir ABC plānam. Mm-hmm. Galvenais plāns būs pēc šīm 14. Saimas vēlēšanām. Ja jūs variet apvienoties ap Republikas komandu, mums ir nepieciešams 154, nu, varbūt vairāk cilvēki, lai mēs varam samazināt šo referendumu slieksni un nobalsot. Lai cilvēkiem tiesības atsaukt šo amatpersonu un prezidentam arī tiesības, kur var atsaukt, veidot šo valdību kā no profesionāļiem. Tas ir pats galvenais plāns. Ja jūs joprojām ceriet, ka šī parlamentārā sistēma ar šīm partijām spēs izvilkt valsti ar to visu savīto tīmekli, tad jūs esat ļoti, ļoti naivi. Jā, tur ir pārāk daudz puses, kuras vēl palagas savu. Nu, šobrīd Sala, vispār kauns skatīties tam arī tām kampaņām, ja, kas šobrīd notiek no mūsu līdšanējās varas, ja, kad runā atkal to, kas pilnīgi nelīmējās kopā ar visu 4 gadu darbu, ja, ko šobrīd viņi tur atkal runā, man liekas, nu, vaiprāts klausīties nu, to visu tur. Es vienotības avīzi, man bija ļoti žāli viņu izmest tikai no tāda aspekta, ka tā ir nodokļu maksātāja nauda. Jā. Es ar savu brāli biju vienīgais, kas no Saimas tribīnes iebildām partiju finansēšanai no valsts budžeta. Šobrīd mēs pēc oficiāliem knapa datiem esam savai kampaņai iztērējuši 1450 eiro. Tas ir smieklīgi, jā. Tad, kad sākām ar šo SKDS metodoloģiju atklāšanu sociālās tīklos mūs vispār izbanoja ārā, mūs tur vairāk nav. Un man ir ļoti žāl, ka šādās avīzēs šie vadošie spēki saka, ka ir ieinvestējuši valsts drošībā. Tas tā nav, jo, ja mēs paskatāmies to pašu Igauniju pēc 24. februāra, kad Krievija iebruka Ukrainā, Igauņi noreģēja valsts iekšējās drošības stiprināšanai ieinvestēja vairāk kā 90 miljonu eiro. Nu, tieši materiāla tehniskā bāze vispārējais, tur Latvija zero.
Un man ir ļoti žēl, ka prezidents ir tāds, kurš nesauc uz sarkanā paklāja premjerministru un tiešām neizpildu tos solījumus, kurus deva arī man. Tiešām sekot līdzi šim procesam, lai tās reformas un pozitīvās izmaiņas turpinātos. Būsim reāli šitais prezidents. Kāds vispār dzird prezidenta? Es šitās četros gados tas ir vaiprā. Es esmu dzirdējis tikai dažas mēmes, jau, ko par viņu uztiek. Es normāli saturīgu sarunu no viņa vispār neesmu dzirdējis. Arī ja nomirsie, tad nebūsim ziemas. Arī, no, ne, arī grūtajos laikos, tad, kad viņam būtu reāli jāuzstājas un jārunā, vat šobrīd, ja, no viņa gribētos dzirdēt kaut kādu saturīgu sarunu, nu, jo kas ir prezidents, vispār valsts prezidents, manuprāt, ja mēs runājam par nu, tāda mēroga cilvēka, ja, manuprāt, viņam būtu visvairāk jākomunicē ar sabiedrību. Es no viņa neesmu dzirdējis absolūti neko. Es tieši otrādāk negaidu no viņa komunikācijas, gaidu rīcību, jo saskaņā ar satversmi prezidentam ir tiesības pašam pārņemt valdības darbu un nu, iziet uz šo ārkārtas sēdi un nu, parādīt, teiksim, kādu lēmumu jāpieņem. Par šiem gadiem es prezidentu, nu, tā kā biju, es neatceros pat vai divas vai pat vienu reizi viņš bija atnācis, nu, kaut ko parunāja un viss vairāk viņam nebija. Es domāju, ka šeit vajadzēja prezidentam tieši katru dienu, nu, ne katru dienu, bet reāli atrasties ministru kabinetā, risināt pie viena galda ar premjeru ministriem nozaru speciālistiem, kaut vai tiešajā ētrā jautājums par tarifiem, nodokļiem, un lai visām nozarēm cilvēkiem skaidrs, kāds ir plāns. Jā, šis periods, kad mums nu, šī te elektrības tarifi iet kosmosā, runājot par apkuras sezonu tūlīt tikai sāksies, mums vēl realitāte ir tikai, kā saka, mums vēl tikai sagaida. Nu, es uz visu skatos vienmēr nu, divām šķautnēm arī. Nu, šis arī ir tāds periods, kad drusiņās arī mēs paši, nu, teiksim, tie, kas ir varošā sabiedrības daļa, ja, nu, drusiņi dabūjam pa biksēm un drusiņi paskatāmies, ka jākļūst arī drusku neatkarīgākiem. Jā. Pieņemsim, nu, viens no lielajiem plusiem, kas tagad notiekās, ir, es redzu, ka saules sistēma paneļi nu, jau sāk tā kā sēnes parādīties uz jumtiem. Nu, tas jau arī tomēr, labi, tas, protams, vairāk uz vasaru attiecās, ja, ziemā tas varbūt mazāk atspaidos, teiksim, šo te, nu, iztrūkumu elektrības, ja, bet, nu, tomēr, es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad, nu, teiksim, ja tu esi daudz maz ar cipariem loģiski domājoši, ja tu daudz maz spēji salikt 1+1 kopā un tev rocība atļauj un tu dzīvo, pieņemsim, privāt mājā, nu, tev nevajadzētu tagad bremzēt un buksēt un, teiksim, nu, neuzlikt. Kaut vai, pat ja tev tas varbūt pašam nav baigi izdevīgi, kaut gan nu, tā nevar būt, ka tas nav izdevīgi. Bet tas, man liekas, arī diezgan nu, atvieglos visus pārējos sadales tīklus, teiksim, šo te nu, elektrības ražošanu. Ja tas ir, ja to dara, pieņemsim, nu, mēs paši tagad sēžam mājā, kurai uz jumta ir šeit uz jumta ir. Šeit viss notiek no saules pārējā. Jā. Es atbildēšu tavu jautājumu atkal saimnieciska politika. Es zinu, ka Lietuvā ir rūpnīca, kur ražo saules paneļus. Šeit pat neiet runa par saimnieciskas politiku. Tam ir ļoti nopietna tēma šī. Jā. Jo, piemēram, labi, nu, ko nozīmē rocība? Es arī tagad man būtu jāpadomā, kur ātri izvilkt 4-5 tūkstoši eiro. Jā. Ja, piemēram, nu, man ir kaut kāds nu, darbs, kas ir fiksēta alga, jā, nu, es neesmu uzņēmējis. Nu, nav tik viegli dabūt to 4-5 tūkstoši. Jā, tieši tā. Un es redzēju, piemēram, ar interviju, kam es pilnībā piekrītu vienai skolotāji. Tagad saka, pāriesim uz šķeldas katlu. Nu, viņa nevar atļauties nopirkt šo šķeldas katlu. Otrais, tas ir saskaņošanas process. Trešais jautājums, vai vispār ir brīvas jaudas kādam piegādāt uzstādīt, tālāk nodot eksploatācijā un kāda būs šī šķeldas nu, tarifs. Tas ir numur viens. Numur divi, kāpēc valdība tādā gadījumā nevar izveidot nu, kaut kādu, nezinu, miljardu, divu miljardu programmu, saplānot tās grupas un pateikt, klausies, tātad mēs nometam no šos birokrātiskos šķēršļus saskaņošanai un tā tālāk. Re, kur jums būs nauda grupām konkrēti uzstādīt šos saules paneļus vai šķeldas katlus, ja? Tātad būvaldes nu, nečikarēsies un neprasīs kaudzi ar dokumentiem ātri tiks saskaņots, ja es domāju par tiem katliem, ja viņi tur jāskaņo, jāskatās. Nu, katli viennozīmīgi jā, jāskaņo. Nu jā, un kas būs tie, vai ir kaut kādi vietējie, kuri vai nu saražo šos katlus, vai es nezinu, nu, tās kompānijas, atkal tā nauda neaiziet projām kaut kur uz citām valstīm, nu, kad mēs to visu sapērkam, jā. Jā. Nav tādu programmu.
Ir risinājums godmaņa krāsniņas. Sitam fasādē sārā cārums. Es tajos laikos vēl biju. Es tajos vecā, kad bija mazs, vecmamas daudzdzīvokļu mājā, bija katrā logā, bija skurstenis. Vislabākie bija no pirmā stāvu uz pēdējā. Nu, nekur tālu nav jābrauc. Tepat uz Alažiem var aizbraukt. Tur joprojām ir visām mājām skursteņi no katra dzīvokļa ārā. Nē, nu, bet es staigāju kājām. Es nezinu, kādu jums paradumu. Es staigāju kājām. Protams, arī skatos pārtiku uz atlaidēm. Nē, nē. Es šobrīd vispār ir tā, ka... Ēdu mazāk. Novembrī brauksi tur cīņu paredzēt. Un vecīt, nē, es uz dienu. Es nevaru sagatavoties. Bet, ja godīgi, nu, zin kā, man arī māja ir uz gāzes apkuri. Šobrīd bija ironiski, ka domāju, slēgt vai neslēgt, zin kā? Neslēgt džemperi. Labāk uzrūk divi džemperi. Lētāk uz džemperi notur. Bija ausikli un to alnīti. Un, zini kā, es esmu laikam tas, kas ir novērojis šobrīd visu augstāko cenu kāpumu, dēļ tā, ka es strādāju ēdināšanas uzņēmumā. Kā mums bija maijā, ka mēs sūtījām preces, un kā ir septembrī tagad, ka sūtam. Ej tu nost! Es tev godīgi teikšu, divkārši. Principā jā. Ir cenas kāpušas. Viens kaut kāds tiktu kā bielicis rēķinu uzņēmējis 5000 eiro no 1000. Jā, jā. Starp citu, un ironiskākais tas, ka, ja tas ir tas pats, par ko arī es redzēju, tad viņš nodarbojās tieši ar energoefektivitātes uzlabošanu. Jā, viņš māca visiem pārējiem, kā ietaupīt, viņš pats saka, jo, hei, divi man no štukas uz piecām ar visu to, ka man tur ir visi led un jaunākās tehnoloģijas. Agrāk, nu es teikšu tā, ka es neskatījos baigi tur, nu, ejot, šodien gribu uzēst ribiņas, jā, nopirkšu ribiņas, jā. Šodien ieītās, kad es tās ribiņas, bļē, nav uz akcijas neņemšu. Nē, es eju garā. Kaut ko zini. Man, teiksim, ir viena tāda maza problēma, jā. Personīgi, nu ne personīgi raksturi, bet viņi ir Latvijas mērogis, ticamāk, jā. Man ir neliels zemes gabals, kurā es nedzīvoju. Es tur kaut kad potenciālā nākotnē es plānoju tur sev māju būvēt, bet tur pagaidām naudas man tam nav, kredītus ņemt negribu, un man viņu vienkārši ir. Man tur ir elektrības pieslēgums. Zemes gabals ir plakans, un viņš ir labi apspīdēts ar saulīti. Man bija ideja tāda, es varētu uzlikt tur saules paneļus un pārdot pa biržas cenām. Es zvanu tētam, zvanu Enefitam, zvanu vēl kaut kādam, visi nereši tos līgumus mēs vairāk neslēdzam. Un es tur tā bišķiņās, hopā, paga, džeki, jūs pērkat pat nenormālākajām cenām tagad elektrību, es pat nezinu no kurienes, nu tā skaitā arī no kaut kādiem, kuriem ir savi drošie hesiņi, ja? Bet, ja tu gribi vienkārši, nu kā iedzīvotājs, man nav nepieciešama šī te neto sistēma, ja, kur uzkrāju, jo es tur tajā zemes gabalā varbūt gada laikā 100 kilovats notērēju, ja. Nu mēs tur tiešām tikai aizjam, tur kaut kādu apgaismojumu ieslēdzam. Telti uzcelt. Pie upes, jā, nu pamakšķerēt, pasēdēt pie galda, ja. Uz tur elektrība nav, bet ir lieliski iespēja, hopā, es skatos, ej, klausies. Tagad kilovats tur pat vienā brīdī bija 4 eiro. Ja? Es tajā stundā ar 11 kilovatīgo sistēmu nopelnītu 50 eirīšus. Ja? Tādas sistēmas, ja es pats, nu teiksim, šeit pat Džeks arī lika pats, viņš nu, iztērēja 8000, bet visu pats darot, protams. Ja? Nu, darbs tur tajā neietilpst. Ja tu vēl pasūti darbu, tad tur vēl kaut kādu pāršu tūkstu klāt. Es teiksim, sarēķinu buļēnes, varētu diezgan ātri to atsist atpakaļ, plus es vēl iedodu savu ārtavu ražoju elektrību, ja, nu, kaut kad potenciālā nākotnē. Ja tādi, kā esmu es, ir varbūt vēl 10 000, ja, cilvēku jūt, Latvijā, labi, bam, mums uzreiz ir pilnīgi cita elektrības ražošanas kapacitāte kaut vai. Un turpat nav vajadzīgs valsts budžets, tur reāli privātais. Pats ar savu iniciatīvu, bez nekādiem tur atbalstiem, bez nekādiem tur kaut kādiem tur nāc tu man palīgā vēl kaut ko. Man es pat pēc visa tā es būtu gatavs vienkārši to pļāvu noklāt ar saules paneļiem. Un ne tikai 11 kilovats, ja man atļauj, es varu arī maukt tā kaut vai 100 kilovats no, sistēmu uzlikt kaut kādu. Un tas ir tas, kas, man, es gan nezinu, cik tur tajā visā ir valsts, cik tajā visā valsts, teiksim, var iesaistīties, jo tā tomēr ir privātu biznesu darīšana. Ja? Nu, teiksim, tas pats Enefits ir privātais biznes, viņš negrib slēdz ar manu līgumu. Tas ir, nu, viņam ir visi tiesības it kā Sandim jau Latgalē tā ir jau. Pilns tur pilna pļauva ar saules paneļiem nobūvēt. Latgalē ir ļoti atraktīvi cilvēki savu laiku, tiem, kuriem bija meža un transports, un ar ko tikai viņi nedarbojās no Rīgas brauc prasīt aizdevumu Latgalē. Bet tā
galvenā doma, jā, dīvaini tas, ka dotajā brīdī Enefit spēja piedāvāt, nu es nezinu, kā tagad tur katru dienu jāsako, bet bija vēl nesen brīdis, ka Enefit elektrības cena ir lētāka nekā elektrum, un tad es tā aizdomājos, kā var būt tā, ka mēs pārkam no igauņiem, maksājam igauņiem par elektrību, bet mūsu paša kompānija pat piedāvā dārgāk. Otrais, es domāju, ka ir jābeidz šī sistēma, ka no ekonomikas ministri izveido arī šo kvotu sistēmu, ja? Nu, kāds ir tās jaudas attiecībā uz tiem saules paneļiem, jo nedrīkst pieļaut situāciju tāpat kā bija OIK, ja, kad izsniedza šīs saucamās licences atļaujas, un tur jau savi čomi jau paņēma visu, ko varēja paņemt, tad beigās saprata, ka to ir jau par daudz, nu tad atkal, lai ierobežot daļu, viņi nogrieza, nu un tad beigās tikai šogad, pat samelojoties, ka OIK ir likvidēts, viņš nav likvidēts, viņš ir palikt zem Latvenergo peļņas, ja, tātad iedzīvotāji nekas nav likvidēts, un mēs tāpat par to maksājam, bet par taviem saules paneļiem, jā, tā ir pareiza sistēma, un šādiem zeme, kura netiek izmantota lauksaimniecībai, vajadzētu dot atļauju brīvi, nu, tie ir tava investīcija, lūdzu, ja viņi var iedot tīklā, tu viņu var arī izmantot pats, un tu viņu var arī pārdot, jā. Un es domāju, ka Rīga arī būs tā, ka tev ir māja, tu nevar uzlikt pietiekoši daudz saules paneļus, būs tie paši apsaimniekotāji uzņēmumi, kuriem būs šādas platības ar šiem paneļiem, būs aplikācija, un es varēšu izvēlēties šo privāto elektroenerģijas ražotāju, jā. Nu, kurā attiecīgi es paskatos, nu, tur arī, kur apsaimniekotājs tāds, nu, tad es no viņiem nodotu elektrību pārk pa tādu tarifu, piemēram. Mm-hmm. Tāpat var būt kaut kāda māja īstenībā, kur var nopirkt konkrētu. Vai labi, es aizēju pa Mārtiņu, sakā Mārtiņu. Jā, mums ir, piemēram, ēkas, ēkas nu, dzīvokļu īpašnieku kaut kādu biedrību, mēs sametamies šiem saules paneļiem, lai visai mūsu mājai ir savu saražotā elektroenerģiju izrēķinam. Jautājums ir tikai, nu, vai viņu pieņem tīklā, nu, cik tas maksā, kad viņu pieņem. Jā. Lai iziet pa nulē. Tāpat raksta neusticos balsošanas galā rezultātiem. Par to mēs pēc tam parunāsim. Jā, nē, uz doto, teiksim, nu, tā kā mums tā pieredzes, jo es arī biju, nu, šī ēka pieder man labam draugam, un mēs pagājām kopā cauri visam tur tam saules paneļu ieguvis, nu, iegādāšanās procesam. Tas tā kā tiktu kā, ko tu liki, jā? Jā, kā arī visai saskaņošanai ar sadales tīkliem. Uz doto brīdi jāsaka, kā ir. Sistēma ir ļoti vienkārša, viņa ir ļoti atvieglota. Tu, ja kurš var sev viņu, nu, teiksim tā, ja tu veido šo... Savām vajadzībām. Savām vajadzībām. Ja tu veido šo te depozīta, nu, teiksim, šo te pieslēgumu, jā, to līgumu slaidzi saucamo, jā, tad pagaidām šķēršļi nekādu nav. Kas arī nav tas sliktākais, nu, manā gadījumā vienkārši man tas absolūti nav nepieciešams, jo uz manas zemes gabala tur, nu, patēriņš ir absolūti nekāds. Es labprātāk, nu, lai tas zemes gabals vienkārši tukšs nestāv, lai viņš pats varbūt pats pelno tur man, pieņemsim, mājas būvniecībai, ja, lēnu garu, kāpēc nē, ja, kāpēc man maksā, teiksim, nu, tur, nezinu, ņemt kredītus, es varbūt šādā veidā, teiksim, to pļavu likt lietā un gūt kaut kādu labumu no viņas. Nu, man, es bišķiņ tā kā apbižots jūtos ar to, ka man neļauj iesaistīties tajā, nu... Nejaucies lielo pušu lietā. Jā, bet es zini kā, es pagaidām, es bišķiņ atslābs, par cik nāk ziema, nu, tagad man tur investēties tajā visā pasākumā ir... Bezvērtīgi, jā. Diezgan bezvērtīgi, jā, bet es domāju, ka pavasarī gan es to pacelšu, un tur es tur pakurbulēšu, patirināšu. Es noteikti, mēs arī pasakosim šai tēmai, manam brālim ir diezgan laba pieredze, viņš arī pats rada iespēju no ārzemēm iegādāties caur internetu lietotu saules paneļus. Jā. Ir uzstādīja gan savai mājai, gan mammai, nu, kaut kādos 4, laikam līdz 5 gadiem. Faktiski tie arī lietotie saules paneļi atmaksāsies, viņiem ir diezgan ilgs šis mūžs, kurā viņi var tikt izmantoti. Nu, un es domāju, ka tas jautājums par iespēju nodot tīklā un to atlikumu, lai par viņu samaksā kaut ko, tas ir pareizais virziens. Jā, viennozīmīgi. Nevis vienkārši, ka tu... Nu, tikai tu esi tā klimata neitrāls savām vajadzībām, tu izēji pa nulēm, pārējā tu to, ko esi iedzinis tīklā, ja tu vari iedzīt tīklā, tā valsts vienkārši, kā saka, paņem, jā, un apēd. Nu, tā nevajadzētu būt. Jā. Man bija kaut kāds posms atpakaļ, es dzīvoju Medemciemā pierīgā, tad es ņēmu pie sevis arī uz privātu praksi uz fizioterapijām cilvēkus, man nāca viens, nu, viens čalis veda savu bērnu, kuram 9 gadi futbolists, un pēc tam mēs vienmēr ar tevi pasēdējām vai papļāpājām, kas ko kā, un tad mēs sākām iepazīties, viens otru ļoti labi iepazīt, kāds var bērnu, zikā, un
Galu galā rezultātā atklājās, ka viņš uzstāda tirgo saules paneļus viņam firmai ar saules paneļiem. Vācijā viņš pamatā to darīja Vācijā tajā laikā. Un tad viņš sāka apbūvēt visu baložus, tur privātu mājas un visu to apkārtni, kas ir tā kā Ķekavas pusi un to. Mm-hmm. Nu, lūk, viņš man piedāvā, Klau, nu, varbūt tev arī māja vajag tur medam ciemā. Mēs tur sākām ar to diskutēt, es domāju, nu, brīni, vai to vajag vai nē, tad, nu, tāpat nav dārgi, ja, tur dzīvot savu. Viņš saka, pagaidi 3 gadus, 4, tu redzēsi, kas notiks. Un bļāviens ir pagājuši tie 4 gadi, ja. Un tagad saprot, ej, tu nost, tie cilvēki, cits rēķins. Jā, un tajā laikā cilvēki, nu, tiešām, kas uzticējās, kas ar viņu runāja, un, nu, jā, saprot jā. To, viss sabūvē, un viss viņiem ir kārtībā šobrīd, viņi galvas nelauž, jā. Bet, vat redz, kā tā, nu, tā domāšana, es tādī brīdī arī domāju, nu, priekš, kam to viss vajag, nu, kas tas tāds ir? Saules bet paneļi. Tu neko neesi arī nokavējis, jo šobrīd uz to varbūt brīdi saules paneļi ir vēl lētāk, nekā bija 3-4. Tajā laikā tas bija dārgi, tanī, nu, tas arī bija tas iemesls, kāpēc saturējos. Un tu arī vari tiešām izmantot iespēju nopirkt lietotus. Jā, tagad, nu, tas... Un atmaksāšanās periods vairs nav 5 gadi. Jā, nē, tagad pie šīm, kā tad bija, nē, nē, tad bija jau, pie jau šīm bija cenām, gadi, jā, pie šīm jā. Cenām atmaksājās tur jau 2 gados jā. Reāli. Jo tad teica tā, 10 gadu tu būsi visu atpelnījis. Jā, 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 ko tu zini, ko es pēc 10 gadiem mums tīrījā kādā vagā tur kā klapēšu. Pafīt ar tie saules paneļi. Šobrīd jau ir 50 stāsts, bet, nu, tas ir, nu, ir lieta, par ko aizdomāties šobrīd. Jā, nu, viennozīmīgi. Tā ir lieta, kas, ko es nezinu, vai to var politiskajā kontekstā kaut kādā veidā mēģināt savas kārtībā. Gan jau, ka var likumdošanu var droši vien pamainīt, uzlikt par pienākumu elektrības tirgotājiem arī iepirkt, nu, teiksim, šo... Nu, tas ir tāds bums šobrīd arī par to pašu redakcijām paskatīties, kas tur notiek šobrīd ar tiem saules paneļiem, cik viņi tur sasūt, tik viņus vienkārši momentā viss ir izpirkts. Bet viņš patiesībā ir rītīgākais malec, jo, nu, viņš arī ievilcis, nu, nezinu, vairākus konteinerus ar tiem paneļiem, viņš uzlicis tur kaut kādus dažus eiro tikai uzcenojumu. Viņš vienkārši grūž, lai iet, nu, tirgu, nu, tādā ziņā baigies malec tas nu, tur nav nekāds kosmoss, jebkurā gadījumā. Jā, tur tās atlaides ir bešanās. Tā kā visi, kas grib, kas domā par saules paneļiem, jā, tad, nu, noteikti var viesties arī ledakcijās, tā skaitā mazā slēptā reklāma, bet neatmaksātās, starp citu. Tā kā ledakcijas gaidam no jums atbalsta. Jā, saules paneļus. Bet, Sandi, jā, kā tu skat, pieņemsim, tev ir dzīvoklis pareizi? Jā, nu es īrēju dzīvokli. Īrēju dzīvokli. Ok, bet tev kaut kur Latgalē bija kaut kāda īpašuma vai mācas vai kaut kam pareizi? Mamma dzīvo Jēkabpilī un vasaras mājiņa man ir Salkrastos. Jā, redz. Bet tas ir tiešām tikai vasaras periodā, rudens, ziemā nedzīvoju. Jā, kā tu skaties uz to visu saules paneļu arī? Varbūt kaut savai Salkrastos mājiņai? Nu, es jau izstāstīju, mans brālis laicīgi, tad, kad viņš arī faktiski redzēja, tā, kad būs traki ar šo elektrību, atrada iespēju, man liekas, no Beļģijas, no kurienes caur internetu pasūtīja lietotos saules paneļus, pats uzmontēja šobrīd, nu, principā sanāka pa nulēm. Jā, perfekt. Nu, un arī tieši tā, kā kolēģis teica, ņemot vērā, ka tas ir lietot saules paneļi, bet ar ilgu salīdzinošu mūžu pie esošām elektrības cenām, nu, principā tas ir līdz 2 gadu griezumā atmaksāsies. Mhm. Nu tā ir, jā, mums apmēram tāds pats aprēķins šeit bija ar Mārtiņu šeit uz jumta, un kas to zina vēl, kas notiks ar cenām ziemā, ja, nu ņemot vairāk, viņš ir nodevis viņas depozītā šos kilovatus, ja, viņš viņas dabūs atpakaļ ziemā, un ja tur vēl cena būs vēl kosmosā, tad varbūt viņš vispār šīs ziemas laikā jau uzlika augustu, ar 1. augustu sāk uzkrāt. Un tā arī būs, Mārtiņ, vai to vēl es tā nerunāju, starp citas brāli tavē, es atiks Salkrastos vienreiz pludmalē, arī bija kaut kāds pasākums, tur skatuvi bija uzbūvēt visu tur, jā. Es satiku tieši, jā, gāju garām, pasveicināju vēl, jā, tāpēc domāju, Salkrasti, tad jums tur arī savas saknes ir. Nē, skaidrs, jā. Nē, tas, nu, tur, kad atsitīs to saules paneļus vienā setā, tas viennozīmīgi. Šobrīd visi ir ieguvēji, kas to ir izdarījuši. Mums, saku, māja ir uz apkuri ir uz gāzi, un mēs ilgi domājām, ko darīt. Un domājot, nokavējām. Varētu teikt, man no ekonomikas ministrijas cilvēks arī. Atsūtīja pateicības vēstuli. Paldies, Robert. Viņš pats šobrīd uzbūvē, viņš dzīvo. Visi tie, kuri nav pārgājuši uz saules paneļiem vai vēl visiem tiem sūta tagad pateicības vēstuli par PVN 21% uzturēšu. Barošu galvīti tālāk. Man likās ironisks arī tas raksts toreiz TVN tā, kad Latvijas gāzē ir labākais gads
vēsturē. Jā, pelnīgi lielāk. Tirgotājiem arī. Bija labi rītas. Ko jūs domājāt? Jūs paskatījies tām cenām. Bet kas ir tas objektīvais iemesls, kāpēc degvielas cenas, jo nu, naftas cenas ir jau atgriezušās jau pirms kā līmenī. Jā, jā un vat zemākas. Kas ir tas iemesls, kāpēc mums pie pumpi vēl ir tādas pašas cenas? Kā... Mūsu ekonomis tiešām sekojot šīm biržas cenām redzēja, ka naftas cena nokritās. Principā pirms tādā krīzes līmenī, es tagad precīzi nepateikšu, cik tur pie barelu bija 80, jā, nu, 80 ar kaut ko. Un tā tendence bija, ka Latvijā nu, tā korelācija nu, tā īpaši nemainījās. Viens man tur Gudrils uzrakstīja, jā, bet mēs pērkam savu Lietuvu. Lietuvā arī ir inflācija un tā tālāk, bet tad es uzdevu jautājumu, nu tik salīdzini šo tirgotāju komponentu un valsts komponenti, nu tās, tad kāpēc mēs nevaram samazināt kaut vai no 21% uz 5% šo pievienoto vērtības nodokli vai akcīzi, ja. Nu šāda korelācija attiecībā uz degvielas cenu no valsts puses nav notikusi. Es saku, tas ir plāns, tas ir viņu izpratnē vienīgais plāns, kā izdzīvot šo periodu, noslaukt visus to, ko var noslaukt, PVN pārpildās un šo pārpildīto daļu vienkārši nedaudz piedzīt klāt tiem, kuri nu, kliec, kur ir ugunsgrēks. Mēs redzam, tagad arī laikam bija 60 miljoni pasniedzējiem iedos. Ja? Tas jau nav nopelnītā nauda, tā ir vai aizņemtā nauda, vai caur PVN piedzītā nauda. Ja? Mm-hmm. Nu, un viss. Bet... Nu, valsts vispār nepelna, būsim reāli. Valsts ne, nekā nepelna. Nu, es runāju tādā klasiskā nozīmē, ka palīdz uzņēmējiem, atbalsta, stimulē viņus un ir atgriezeniskā saita nodokļu maksājuma veidā. Nu, mm-hmm. Šobrīd es vēl nesaku, tas ir tāds tā kā narkomāna politika. Tu zini, ka tev ir vajadzīga kārtējā doze, tu esi iztērējis, skrien atkal palūdz izdrukā naudu, atkal iedzina kaut kādu miljardu, atkal viņu notriec un tā tālāk. Nu, tie ir narkomāni. Es zinu, ka arī daudzās ģimenēs bija problēma kādreiz, un arī varbūt tagad ar SMS kredītiem. Te uzsēdini uz kredīta, tu vienkārši pa procentiem tikai dzīvo. Tava alga jau sen vairs nesedz tos to pamat parādu, kur tu vēl esi uzaudzējis un plus ap procents, kur tu tikai dzējis procents. Nu, kā Sandis par šito īstenībā runāja tieši ieminējies labu tēmu būtu, par ko parunā. Es zinu ļoti daudz, kas tā dzīvo vēl joprojām. Un vienkārši nav variantu. Cilvēks ir aizgājis tik tālu, kad katru mēnesi atmaksā, paņem. Un viņš jau vairs nevar izlīst no tās bedras ārā. Viņš jau lien tikai dziļākā bedrā visu laiku. Nu. Diemžēl. Un tie tad arī ir tie vis kā sakas, lielākais risks nonākt tēna ekonomikā. Beigās viņi pasaka labi. Es bankrotēju, ej strādāt strojkā vienkārši. Bet arī to, ko mēs droši vien kā republika risināsim vienu jautājumu, ja mums tiešām cilvēki uzticasies, tie ir tiesu izpildītāji procenti. Jā. Jo es nerunāju teikt par uzturlīdzekļiem un tā tālāk, ko tur nemaksā, bet nu, kaut vai viens piemērs par radariem. Jā. Nu, atnāk tev sots, pat patur tur izpildu lietu, nu, lai vienkārši tur uzreiz man tā lagunēši. Pēc tam atnāk jau tev bum, virsū jau var uzdzīt. Nu, tie kontas, jā, man dienā vienkārši un, viss. Super, jā, un tu tā skaties, hei, tev tur sākumā varbūt bija 20 eiro, tagad tev jāmaksā. Jā, nu, tas nav nopietni. Jā. Man tā bija, starp citu, man 20 eiro bija sots, un man neatnāca uz ēpastu ziņa, ka es esmu kādam parādā, ja? Un tā vienā dienā es eju maksāt ar kartu, blin, tipa atteikts, es domāju, kas ir samaksājis skaidrā, aizēju, bet skatos toču, esmu visu, nu, nobloķēt konti, un daļa foto radara, kas bija 20 eiro, man 80 eiro bija jāsamaksā. Nu, šī situācija... Un daļa tādas summas tev nobloķēja konti reāli? Nu, vienkārši. Kā tu domā? Es vienkārši šokā biju. Agrāk administratīvie sodi no ceļu satiksmēm bija, nu, tad, kur tu aizbrauci gada beigās, tur ejot tehnisko, tev pateic, tev ir jāsamaksā uzkrāja šobrīd, visu tu nesamaksā, tiesu izpildītājs. Tas ir ieslēgts. Un pats sūdīgākais ir tas, ka tu esi melnajā sarakstā. Uzreiz to kā uzņēmējs pieņemsim, ja, tev vajadzētu telpām kaut kādu tur pieņemsim remontam, ja. Tu uzrakstu tu pas laukos tā ir īpaši liela problēma, jo tiem, kuriem jau ir piedziņas un tā tālāk, viņiem, nu, darba devējs, protams, ka viņiem jāskaita ir darba algas konta, cilvēki prasa iedot man naudu skaidrajai, jo vienkārši tiesa izpildītāji visu novilku, ko var novilkt. Jā.
Nu, tas nu, tur, arī, tur arī rodas šī nu, vēl papildus iegansa. Milzīga problēma. Jo tev tas darbinieks nenāk strādāt. Nu, lai arī uz papīru tu viņam esi samaksājis, bet viņam reāli nav pa ko paika nopirkt. Nu, viņš ies kaut kur strādāt pie kāda, kurš būs mieru viņam samaksāt tur zem galda. Tas skaidrs, jā. Ir vēl viena tēma, ko es gribētu bišķīt. Šitā situācija vēl ko vairo. Tagad ir ļoti daudz populārs, teiksim, no ārzemju bankas, jā, visādi Revoluti, Binances, viss tā. Man starp citu kafejnīcā no 10 cilvēkiem 8 maksā Revolut. Nu, tieši tā, jā. Tas novēroju. Man pašam arī ir Revolut konts, jo es zinu, un es pārsvarā visu teiksim, norēķinu, kas ir, es dzenu savu Revolut. Lai nav tā, ka vienā brīdī es varbūt manais muguras, es nezinu, es nobildējies kaut kur uz ceļa, jā, kā tev, vai ir miljons citi tur varianti. Nu, aiztaisīs man to Hansa Bankas kontu, nu, man tā nebūs traģēdija, es pārdzīvošu to. Jā. Bet es esmu skatījies arī pēdējās tās komisijas maksas pārskaitījums, ko tas no Sveta konta, no viena konta uz otru vai no Sveda uz Sebu, tur pat no Sebu uz Svedu bija 52 jā. Centi, nu, tas ir... Jā. Pilnīgi šķau, jā. Es nesaprotu, kas uz ko tas viss ir. Tas gan ir uzņēmējiem, privātajiem, man liekas. Tāpat arī, tev jau jāmaksā reiķini, nav viens tev jāmaksā. Es piemēram uzskatu... Katra pavadzība, ko tu nomaksā. Jā. Es piemēram uzskatu, ka nu, būsim reāli, jābūt ir tādai situācijai par valsts un pašvaldību, kaut kādiem pakalpojumiem tā tālāk. Nu, valstī ir jāizveida vai to valsts kasedara vai kas, bet nu, neredzu opciju šo Zviedru visu bankas uz bezrisku politiku vienkārši barot ar visiem tiem procentiem, komisijas maksām, tas nav nopietni. Jā. Un pie tā visa, kā ir pārregulēts šī visa AML procedūra, jā, ka tev gandrīz par katru pārskaitījumu ir jānes gandrīz vai urīna analīzes. Jā. Jā. Nu, tas nav viss nopietni. Līdz ar to, es vēl nesaku, lai arī kāda tur tā Igaunija ir, es nesaku, ka tur viss ir perfekti, bet es ļoti daudz uzņēmēju zinu, kuri jā, ir reģistrējušies citās valstīs, tā Singapūra, Lietuva, Igaunija maksājums sistēmas alternatīvās izmantoja. Jā, bet šobrīd tas ir pietnu lētāks. Ja tev valsts īstenībā būtu nu, tā pretīm nākošu un atbalstītu, tad nu, kaut vai to caur pašu valsts kasi, jā, tur maksātu kaut vai tur tos valsts pašvaldību maksājumus, tad nu, tās minimālās kapeiciņas salasītos arī kaut kādai daļai valsts sektorā strādājošiem algām. Nu, nevis aiziet kaut kādām ārvalstīm. Nu. Man pat profesionāls bārmens, kas pazīstams, viņam bija izdevīgāk aiziet uz Igauniju strādāt un brokāt Latviju atpakaļ un strādāt tur, maksāt nodokli tur un vispār nekā strādāt šeit uz vietas. Ap tev bija vēl kaut kāds jautājums? Jā, es gribēju tādu mazu tādu pieskarties, varbūt ne tā patīkamākā tēma tev un arī gan jau sporta cienītājiem, bet par futtenīti es gribēju bišķīt uzrunāties, parunāties, kad bija, atceros, mēs pēdējo reizi runājām, ka tu biji futbola prezidenta kandidāts pareizi. Jā, tā bija. Un es nedaudz gribēju nu, par to parunāt, ja jau mums tāda iespēja dot. Tā jau arī tīrākā politika pareizi. Viss, kas tur tobrīd notika... Nu, es jebkurā gadījumā gribu pateikt, neiet runā par kaut kādu futbolu. Es vispār esmu par veselo nāciju, tautas sportu, gan elites sportu, par bērnu jauniešu sporta aktivitāšu sakārtošanu un arī, protams, iedzīvotājiem bērnu, tiem, kuriem ir invaliditāte, integrāciju sabiedrībā, caur šīm arī kustību. Jā. Es nerunāju tikai par profesionālo sportu. Tas, kas attiecās tieši uz futbolu, ko gan es atbalstu arī citus, sporta veidus, man ir to ļoti labi zinām. Attiecis rekurs, man pats puika pie jums ir gājis trenēties, kickboks, boks, un nu, vienkārši, lai uzturētu šo fizisko formu, kas viņam palīdz futbolā, mana doma bija izveidot sadarbību starp spēka struktūru un kādām organizācijām, vai tā ir boksa federācija, vai tas ir futbols, basketbols, vienalga, lai tie bērni, kuri trenējās, lai nu, viņi tādā loģiskā veidā ar labu fizisko sagatavotību nonāktu līdz iekšlietu struktūrām, tur nav tikai arī sports, bet arī kaut kāda intelektuālais kapacitāte, kur viņiem strādātu pedagogi caur programmām, tur loģiskā domāšana, kaut kādas tehniskās zināšanas, un tie, kas tiešām izvēlētos alternatīvi, nu, tātad, nu, viņš zina, ka viņš vairs nebūs sportists, jo, nu, liela daļa nebūs sportistu, jā. Nu, tad viņiem ir jau profesija, viņi zina, viņi ir tās programmas, viņš iet, piemēram, uz iekšlietām vai uz aizsardzību. Tāda bija tā galvenā doma. Un otra tā doma, kāpēc arī futbols, nu, tāpēc, ka futbola federācija tā ir pasaulē viena no ietekmīgākajām
tur federācijām. Tātad tas bija otrais plāns caur šo futbola federāciju, ne tikai sakārtot šo bērnu jauniešu sistēmu, novadīt uz kaut kādiem tur dienestiem vai vispār viņus padarīt par labākiem cilvēkiem, bet arī valsti, nu, tā kā reklamēt, kad mums ir valsts, kur mums ir sakārtots tas, mums ir, kur ir sports, mums ir programmas un super, nu, pieaicināt arī kaut kādus investorus un tā tālāk, jo mēs taču redzam, ka arī daudzos futbola klubos, federācijās, nu, ārzemēs nav vienalga, vai tā ir Katara vai vēl kaut kur ļoti ietekmīgi cilvēki, bet viņš par tādu Latviju nemaz nezin. Un sports ir labākais vēstnesis savā valsts tēla veidošanai. Bet kas realitātē notika? Nu, man bija tāds, tā kā es sportā esmu ļoti pats bijis, un arī bērnam es 8 gadus katru nedēļu nesu un faktiski izlaidis nevienas treniņas, izņemot tad, kad viņš varbūt bija saslimis vai kā vai traumas. Es redzēju, ka mums pietrūkst tāda sistēmiskas pieejas, kāda ir Šveice, Vācija vai tur Beļģija. Lai izaugtu. Jā, kad ir sākumā nedrīkst bērnu bļaut, ir jābūt šī, nu, tādai vispusībai, fiziskajā sagatavotībā, jāļauj bērnam. Tā ir rotaļā jābūt. Sākumā tā jābūt ir rotaļā. Jā, tā ir improvizācija. Tas nav tikai futbols, tā ir peldēšana, tas ir volejbols, tas ir jebkurš cits sporta veids. Tālāk tas ir jau, kad viņam sako fizioterapija, medicīna, sporta medicīna. Es gribēju ierosināju, lai futbola federācija sadarbotos Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija Rīgas Stradiņu universitātes jauniem fizioterapeitiem. Es redzēju, ka pašvaldībās futbols tas pats ir droši citos sporta veidos ir sadalīts privātais sektors un pašvaldību sektors, kas ir pašvaldību tās sporta skolas. Ja? Un tur arī tā sistēma ir tāda nesaprotama, decentralizēta, viņiem nav nekāda, nu, teiksim, iespēja pat piesaistīt to fizioterapeitu, un ja futbola federācija ir šie miljoni, kas ienāk budžetā, nu, tad to vajadzēja nodrošināt. Uzbūvēt nevis kaut kādu mazu laukumiņu, bet nu, jēgpilnu sagatavot kompleksu, sporta internātu izveidot, es gribēju izveidot šo sporta vienīgo, nu, teiksim, tādu jēgpilnu sporta internātu skolu, kas ir akadēmija, pareizāk sakot, arī, kur var mācīties bērni, talantu programmas un tā. Tas ir tas pats, kas iekšlietu ministrijā būvēt, attīstīt un tālāk. Bet, nu, rezultātā, kā saka, tur, kur ir liela nauda, diemžēl, man bija tādī dienā, kad mūs, nu, es aizgāju pat un mēģināju nepielaist pie tām vēlēšanām, tad, kad bija jau tā visa balsošana, man pienāca signāli, kad iepriekšējā vakarā jau ir pabraukāts ar un tā tālāk, es tā domāju, nu, kāda man ir opcija vienkārši uzkāpt uz tribīnes, pateikt, es atsaucu savu kandidatūru. Es pateicu vienkārši savu runu. Es ceru, ka jaunais futbola federācijas prezidents atbalstīs bērnus jauniešus, nodrošinās šīs investīcijas, sports attīstīs, izstāstīju savu vīziju, kā es to redzu. Bet nu, pirmais, kas tur notika pēc pāris mēnešiem, bija tikai algas pacelšana. Šobrīd es nemalošu vienā, kaut kur izskanēja, ka viņam ir 9000 eiro alga mēnesī. Es domāju, ka noteikti. Nu, nu, tas ir Latvijas valsts futbola federācijas. Jā. Nu, tas, un, es nesaku, ka viss ir slikti, bet nu, arī bet redzu, ir slikti. Nē, es teikšu, kā es to redzu. Ja. Nē, pirmkārt, sākumā, es atceros, man pavisam nesenā pagātnē bija saruna ar vienu mammu, kurai ir futbolists maziņš arī. Ja. Un, viņam spēles laikā saļima viens bērns uz laukumu ar sirdi. Ja. Bērns, 9-gadīgs bērns ar sirdi. Un, tas ir viens pierādījums tam, ka nav nekādas vispār, nu, struktūras tam pārbaudes, nekādas medicīniskās pārbaudes. Pirms tu vispār dot tādas slodzes bērniem pie mums, tās slodzes ir neadekvāti lielas. Jā, vienreiz gadā ir sporta dispensārs. Jā, es varu pateikt, ka jā, tur nav vispār sakārtos. Tas, kas ne tikai futbolā nav sakārtot scouting sistēma, es redzu, ir ļoti daudz talentīgi bērni, bet viņi pat nekad nav izsaukti uz nekādām izlasēm. Tā arī viss beigsies. Jā, nav standarta un pats trakākais, ar ko es šobrīd saskaros, manam puikam ir 16 gadi, absolvēja 9. Klasi, pārējie starp nu, tādiem tā kā junioriem, kad tu vēl neesi nu, tur kaut kur pa vidu starp jauniešiem un lielo izlasi. Nu, skaidrs, ka viņu neņem ne uz pirmo līgu, ne uz virslīgu. Jā. Būsim reāli, Latvijā jauniešu nobriest vēlāk. 21. Gadā jā, mēs neesam kaut kādi tur Spāņi vai vēl, kur tur jau 18-19 jau malas čempionu līgā. Nu, mums tādu 16 gados Rūnijas kaut kāds skraidīja jau pie lielajiem. Nu, līdz ar to es teiktu, ka īstenībā tieši tāpat kā arī ekonomikā, ko Republika saka, jāaizsargā savus vietējais uzņēmējs tirgus, ka jābūt iespēja tiem jauniešiem arī nu, saplānotā veidā iet pieaugušo tanīs
sportā, nu, lai viņš viņu, nu, viņiem ar vecākiem jātrenēs. Jo, piemēram, man ir ļoti labi kontakti Ajaksā, Villareālā, jo es ar puiku braucu uz Ajaksu katru gadu par saviem līdzekļiem es investēju. Mēs pēc 5 gadiem tikai pie mums pienāca treneris, pateica, ka jūs iet iekļauti šī scouting listā, tā turpiniet, jo mums ir visi dati. Un arī Villareālā, kam es biju, mums uzaicinājis tryoutu. Viņi teica, ka viņi trenējas ar gadu vecākiem puišiem un tā lēnām plānveidīgas viņi nu, novirza ar tām kvalitātēm uz to pieaugušo sportu, kas mums iztrūkst. Santa, arī pirms es pieķeros vēl vienam citam jautājumam, tev pašam dzīvot, nu tu ražins vīrels esi, nav pašam kaut kāds bišķi tās sajūtas, ka neesi piepildījis kādu sapnīcu savu dzīvot? Nē, es esmu visu piepildījis. Man visi sapņi piepildās, es uz to, ja es izvirzu kaut kādu mērķi, es viņu cenšos sasniegt. Man bija mērķis strādāt, es atceros tur vienā kompānijā, iegūt pieredzi, es to izdarīju, man bija mērķis būt advokātam, es to sasniedzu. Nākamais mērķis, nu, dzīve novedildīts politikai. Es ne jau man to amatu nevajag, bet man patika, ka man ir tie resursi, cilvēki, profesionāļi, ar kuriem mēs varam izdarīt labas lietas. Es redzu dzīvē, kur gan iekšlietu ministra amatā, to, ko vi nav vēl nograuts, kas attīstās. Es varu pateikt, ka strādājot kā advokāts vienā lielā būvniecības firmā, kas man noderēja īstenībā arī darbā iekšlietu ministrijā ar tiem projektiem, es redzu, piemēram, Latvijas Nacionālais teātris rekonstrukcija, Sinevillē es gatavoju līgumu daudziem citiem lieliem objektiem, kas atbrauc, ka es šeit gatavoju līgumu. Tas ir, jā. Nu, es piedalījos tanī procesā un patīk process radīt, būvēt. Gandarījums. Jā, tas man rada gandarījumu, kad es redzu to gala rezultātu taustām. Mm-hmm. Tas pozitīvās lietas. Un tad ir viena negatīvā lieta par šo visu stāstu. Aiziet. Nu, labi, nu, tas īstenībā, nu, īstenībā tas ļoti bēdīgs stāsts. Tas ir par bezūbavu lietu. Tieši, jā. Kad vienkārši augstsinīgi tika izreikināšanās uz ielas, jā. Dienās gaišajā laikā, kas likās kaut kāds pilnīgs vaiprāts, jā. Tad dienā es pats neticēju tam, kas ir noticis, jo es pats nu, diezgan sekoju līdz tam nu, visam sportam un tām lietām es arī nu, kā personāžas viņu zināju. Jā. Un kas pie velna tas tāds ir? Kas notika? Kas varbūt no tīri tavas puses, jā, jo es zinu, ka jums bija tuvas attiecības? Nē, es nepazīstu. Nu, kaut kādā veidā, kaut kā krustojušies, kaut kādā veidā, kaut kādi ceļi vai nu, nē, kaut kāds tā? Nē, es dzīvē nekad ar šo cilvēku neesmu saticies. Manam vienam paziņam viņš bija tuvs draugs. Bet pozitīvu, nu kā pozitīvu, vispār nevar runāt par pozitīvu lietu, cilvēks ir aizsaulē, bet policija spēja faktiski atklāt šo noziedzīgo nodarījumu, krimināla procesa ir aktīvs. Nu tas bija ātri īstenībā. Ir noskaidrotas personas, tieši tas pats attiecās arī, es saprotu, ka ir jau notiek process un ir nu, atklāts, bet, nu, protams, nav notiesājošs spriedums, tas ir bunkas lietā, kur vairākus gadus, nu, kā saka, bija tāda klusuma stadijā un visu laiku žurnālis. Bet tu paldies Dievam, ka tur tas viss ir jā. Nu, vienīgais, kas vēl Rabenoks tāds skaļais, nu, atklāts arī tiesneša, tur Bērziņa, Slepkavīja, Mārupē atklāja, bet es varu pateikt vienu lietu, tas, kam nevajadzēja notikt, un to, ko attīstībai pāru un Golubēva apturēja, tā bija tieši valsts stiprināšana ar šīm saucamajām tehnoloģijām, kas ir arī, nu, ja tas ir radars pēc būtības uz ielas, pēc būtības tam jābūt arī, nu, tā kā video novērošanas tīklam strateģiskajos punktos, jo, ja nedod Dievs, notiek šī pasūtījuma slepkavība, ja strādā profesionāļi, nu, viņi savu darbu visticamāk arī izdarīs, bet šī analītika dati ļauj iegūt pavadienus, lai atklātu šo noziegumu un nonākt vismaz līdz tām sejām, nu, kaut vai tas ir paveikuši. Jo tieši tā, piemēram, nu, ja tas ir kaut kāda organizētā noziedzība profesionāls, tad viņš te ierodās vismaz nu, mēnesi, divus vai pat vairāk tas iepriekš. Protams. Un ja kaut kur noticis ir šis noziegums un pavīt kaut vai mašīna pat ar mainītiem numuriem, šī sistēma, kuru mēs sākām integrēt, ļauj no visa tā siena kaudzes atrast to mazo adatu un nonāk, kad varbūt viņš iegāja benzīna tankā ieliet degvielu. Protams, tas ir viss ir ievērojot personas datu aizsardzību, to nedrīkst datus vākt bez pamatojuma, bez procesa, tad to nedrīkst darīt, tas viss ir ievērojušos noteikumus, bet Latvijā Golubeva attīstībai pār visu to apturēja, šis projekts bija veiksmīgi uzsākts, informācijas centram vajadzēja būt kā izcilības centram, kas savieno visas pašvaldību, policijas pašvaldības, tad realitātē
tā mašīna, kura vai ir nozagta, vai nedod Dievs piedalās kaut kādā pasūtījuma slepkavībā vai jebkādā citā noziedzīgā nodarījumā vai sabiedriskās drošības kārtības kaut vai zaļa mašīna. Jā, tas nozīmē, ka, tas nozīmē, ka tiklīdz nonāk šis triggeris nosūtās uz visām policijas mašīnām, pašvaldību policija, izveidojas lasts, viņam nav kur nu, faktiski nokļūt. Šobrīd ir tā, ka pat pašvaldības policija nav savienota ar valsts policiju, viena atrodas tur Rīgas centrā, otra tur Gaujas ielā skraida no vienas mājas uz otru māju, nu, tad bija, un tad bija tas tāds, nu, gadījums, ja, kad jau, protams, pagāja laiks, viņi jau zināja, ka viņi nometīs to mašīnu, bet rāda, hei, jūs tur X5 pabrauc tur garām, viņam nav jausmas, kur viņš brauc, kurā virzienā. Līdz ar to es varu teikt, ka operatīvais, teiksim, tāda rīcība jau tanī brīdī, kad ātri kaut kas ir noticis, nu, viņiem nav informācijas. Un tā ir attīstības pāra un valdības visa šī atbildība. Nu, ar kādu, nu, kāpēc viņi to nomet, ar ko viņi to motivē? Es varu pateikt, ka bija informācijas centrā, tā ka šo projektu, viņš jau arī bija pat Covid laikā, nu, valdība jau, nu, viņi jau neakceptē normālā, jā, viņi neakceptē, lai normālā jēgā sakārtot visu šo sistēmu, valsts iekšējās ārējās drošības stiprināšanai, tas viss pagāja zem Covid finansējumu, jā, jo es redzu, nu, kā naudas nav, informācijas nav, nekā nav caur Covidu, to apstiprināja ministru kabinets un Saima atnāca Golubeva un pateica, ka tur nevajag. Uzsāka iekšējās drošības birojas kriminālu procesu, beigās viņu izbeidza, pateica, ka tur, nu, viss ir kārtībā, jā, tur nekādas korupcijas nav, jā, nu, tur aptuveni, ka korupcijas, nu, tad parādiet, kur ir korupcija. Jā, ne, nu, visi izbeidza, bet to projektu viņi nogandēja, un nākamais, kas sāka parādīties Rīgas domē šo pašu sistēmu, ja es nemaldos, es teikt negribu teikt ar tiem cilvēkiem, viņi sāka analogu ieviest pašvaldības policijā. Jā, bet tas ir tikai pašvaldības ietvaros, jā? Jā, un es pat vēl vairāk varu pateikt, kāda bija situācija cilvēka aizdomājoties. Atnāca tā kompānija, kur piedāvāja šos datus no privātā sektora, arī ievērojot drošības visu prasības, GDPR, nu, datu, atdot policijai datus bez maksas. Jā. Policija atteicās vadību pieņemt šos datus bez maksas. Viņa teica, labi, okei, 1 eiro. Nē, mēs nepieņemsim. Un pēc tam šo sistēmu moderno, visu analītisko sistēmu, viņi pirka pa entiem desmitiem tūkstošu. Un tā sistēma jau arī nav tāda, ka viņi ir izvietoti strateģiskos punktos, viņi kaut kur stāv. Tad tas nozīmē, ja kaut kādu, nezinu, nedod Dievs tur nogalina vai tamlīdzīgi, viņiem jāsteigā pa pilsētu, jāmēģina tos datus manuāli dabūt kaut kādā datu nesējā, nogādāt savā sistēmā un tad analizēt. Nu, tur ir akmens laikmets. Un tā kā īstenībā cilvēki šī ir nopietna tēma, jūs vienosim. Vēlties aizsargāt savu dzīvību, veselību, lai visas šīs sistēmas, kas nepārkāp cilvēktiesības, kas nepārkāp datu, tālīdzīgi mēs nerunājam par kaut kādu face recognition, ja, par sejas atpazīšanas programmatūru, mēs runājam par elementārām lietām, ja mašīna brauc ar numuru, kurš nesakrīt ar CSDD, varbūt tur slepkava brauc. Nē, tam ir, par to Sandi ir ļoti nopietni jārunā, kāpēc, tāpēc, ka pēdējā laikā, ja pēdējo gadu laikā Latvijā izreikināšanās vienkārši dienas gaišajā laikā ir bijuši ļoti daudz. Jau. Nu, lūk, viens piemērs, iebrauc, skaties, iebrauc benzīna tankā automašīna, kur, nu, krīze pielēja degvielu un numurs nav tās mašīnas. Tad tā sistēma jau nozaņo, ka ir piebraucis, nezinu, sarkans Volkswagens ar numuru, kur CSDD datubāze nav. Varbūt viņš gatavojas slepkavībai. Nu, tas ir ļoti labi, ļoti, ļoti īstenībā tā tēma ir ārkārtīgi karsta šobrīd arī. Nu, otrais iebraucis numuri tagad braukā, tur ik pa laikam es redzu policiju arī. Paldies viņiem par darbu, aptur kaut kādus, tur es nezinu, kreiso numuru Krievijas braukā. Nu, kas tie tādi, kur viņš ir bijis. Nu. Nu, valsts drošībai, taču ir vajadzīga kaut kāda informācija. Bez šaubām. Paskaties, kas bija Anglijā, kur tos Skripaļus indē. Lūdzu, Londonas tur drošības dienests vispārēji izskaitļoja, no kurienes viņi ienāca, kur viņi apsteigā. Beigās parādīja, ka tie bija FSB darbinieki un savilka līdz pat pēdējām apliecībām. Es domāju, Latvija to var izdarīt. Nu, tādā gadījumā tā ir ļoti bēdīgi, jo man pat strādājot šeit, kas bija Mālpils pašvaldībā kā galvenā galva, es gāju pie Mālpils domas.
priekšsēdētājs runāja ar viņu par to, ka mums vajag divas kameras. Vienu iebraucot Mālpilī un vienu izbraucot Mālpilī. Jo es saku, te tik daudz zādzības notiek, ka mums vienkārši vajag redzēt, kas divos naktī šeit iebrauc un kas Jā. Izbrauc. Jā. Un tu domā, es tās kameras dabūju, viņi pasaka, tas maksā 10,000 eiro. Tas nemaksā 10,000 eiro. Kameras nemaksā. Es tikko pats uztādīju savā darbnīcā kameras, tas nemaksā 10,000 eiro. Es tev kāds šodien saku, un šitās pie Mālpils domas saku tik elementāru lietu sakārtot, kā lai atklātu kaut kādu noziegumu, ja, lai tas nenotiktu, pieņemsim, lai tu vispār spētu kaut kādā veidā sazīmēt cilvēku, kas nu, to dara. Es pat biju ar pašvaldībām, es tikos ar pašvaldību vadītājiem, tur tikos, nu, viņi tur stāst, nu, mēs te uztaisījām kaut kādu kameru sistēmu, skatos, nu, pirmkārt, viņi nemaksā tik daudz, bet, nu, labi, nu, mēs te tagad esam baigā drošībā. Es nesaku šeit, nu, tagad, un es saku, padomā tagad loģiski otrajā Latvijas nomalē kaut kas notiek tavā virzienā dodas šī mašīna, nu, tu kaut ko uzzināsi, ka tavā virzienā viņa dodās. Saku, ko tas dod taviem iedzīvotājiem? Jā. Bet tas ir jāsakārto, jo pēdējā laikā, nu, principā arī tās, nu, pieskarsimies tie paši bēdīgi slavenai tām pasūtījumu slepkavībām, ja. Cik viņas ir bijušas jau pat 2-3 gadu laikā? Ne tikai pasūtījumu slepkavība lauksaimniekiem apzok regulāri traktoru tehniku un iebrauc no Lietuvas un izbrauc, aizbrauc projām. Tas ir viens otrais. Arī tie, kuri skatās šo austrumu robežu, kad es atnācu, tur bija mainītas specifikācijas, apturētas botļaujas, darbi nepēc projektiem, ko es vienīgais pieprasīju, lūdzu atgrieziet naudu, sakārtojiet, saskaņojot visur boldēm un novērsiet kaitējumu, kas nodarīts valstī. Ja, tas ir numur viens. Pēc tam, ka mūs jau visus atlaida, mūs nomelnoja, un pēc tam, ko viņi uzstādīja kaut kādas depo mietiņus ar tām dzelonis tieplēm, pa cik tur desmitiem miljonu eiro, visi skaisti fotografējas, un es domāju, klausieties, jums pašiem nav kauns, ja es atrastos pie šādu miljonu robežas, kaut vai tā ir pagaida, tur pat 2 metri stāv koks nogās vai pat kaut kāda laipa pārlides, tur pat nav jābūt sargiem bubkam augstlēcēm. Vienīgais, ko jūs tur dariet, tas ir kropļojiet dzīvniekus, nu, un viss, viņš nekādā veidā nenodrošina nelegālās migrācijas apturēšanu pār šai robežai. Par tankiem es tur vispār nerunāšu. Dievs gaizeš, tāvs vispār. Nē, bet, nu, bet pieskārāmies šai tēmai pār aizsardzību Latvijā. Nu, patās, es saprotu, ka vai nu pieņemts vai tūlīt tiks pieņemts tātad likums par obligāto militāro dienestu. Jau pieņēma, jā? Tātad reāli izstāsti, ko šis likums sevi ietver, kāda ir tā realitāte un kā tu uz to visu skaties. Vajag mums obligāto militāro dienestu, nevajag. Vai plus mīnus, es nezinu. Jā, kaut kādi plus mīnus. Mēs savā programmā un arī uzstādījumos Republika esam pateikuši, ka šis projekts, kādā viņš tiek virzīts, tas ir tāds populisms un zaļa nepārdomāta programma, kas kopumā nevis uzlabos, bet pavainās valsts nacionālā drošību. Tāpēc, ka neiet runa tikai par aizbraukšanu. Pirmkārt, šos līdzekļus, kurš jau man liekas otrajā gadā teica, ka vajag 160 miljoni eiro. Jā. To naudu vajadzēja ieguldīt profesionāla armijā, zemesardzē. Treškārt, ja mēs runājam, ka mums nav vidēji tālam un tāla rādījus šīs pretgaisa aizsardzības sistēmas, nu tad ir jēgpilna, vajadzēja arī tur ieguldīt, vajadzēja ieguldīt šajos kaujas dronos, kas sevi pierādījuši Ukrainā. Tālāk mums pietrūks līdzekļi iekšlietu dienestiem, valsts drošības dienestam, tur mums ir, jā. Jāsakārto esošā sistēma, jānovērš cilvēku migrācija un tālāk vajadzēja šo sistēmu loģiski valsts aizsardzības dienestu ieviest augstskolās, kur ir, nu, tu vari mācīties un vienlaicīgi studenti iziet šo obligāto, nu, kaut kādu sadaļu apmācību, neizraujot tevi no mācību vides. Pēc tās specialitātes, nu, vairāk vai mazāk, kurā tu mācies. Nu, ne visiem, bet ja tu esi inženieris vai tu esi IT speciālists, tur analītiķis, nezinu, hoci kultūras akadēmijā tu vari zīmēt digitālu plakātu, kad mēs jūs tur tas ir Izraēlas principā modelis. Es nerunāju vēl par sieviešu tur obligātu iesaukšanu, ja, tur vispār. Bet es runāju, ka Izraēlas modelis pārēc šo dienestu veidot atkarībā no cilvēkiem, nu, no viņu specialitātes kvalifikācijas tanī virzienā, kur iet piemeklējot tev konkrēto vietu. Nevis atnāk, kā agrāk bija Padomju Savienībā, kas tagad pēc būtības ir Padomju Savienības modelis.
Jā. Tie, kuri neizvairījās, tevi iemeta 3 mēnešus, nu, tu vienkārši vispārējā fiziskā sagatavotība, ieroči un tā tālāk, tālāk tevi kaut kur nomet. Nu, labi, ja tu vēl tur aktīvi kaut ko dari, bija arī tādi, kuri cēla tikai barjeras, turpu, šurpu un viss. Turklāt, Ukrainas pieredze rāda, ka ja cevišķi, ja tev ir maza valsts un maza iedzīvotāja skaits, jo Ukraina tomēr 45 miljoni, tur ir liela teritorija, tur ir upes un tā tālāk, mēs redzam, ka Krievija, kuri arī meta iekšā šos jauno zaļos gurķus, kuri Jā. Varbūt tikai pāris mēnešus bija kaut ko apguvuši, pie pretī, ja nostājas profesionāli apmācīti džeki, kuri ir ieintegrēti kopš 14. Gada plus visas šie droni, raķešu sistēmas, tam līdzīgs tu vari pa 3 mēnešos pazaudēt pa 30-40 tūkstoši džekus. Ko Latvija vienkārši nevarētu atļauties. Un es vēl varu pateikt vēl vairāk. Nu, iedomājieties, jaunus gurķus, mums visa šī ieroču sistēma, visas bāzes ir centralizētas. Mēs zinām, kur viņas nu, pēc būtības ir, nu, tur nesaukšu, bet nu, viņas ir zināmas. Un tagad tu iedomājies, ja mums nav Šveices modelis, kur katram ir mājās ierocis, nu, notiek, nedod Dievs tur triecieni pa tām bāzēm, viņam pat ieroča reāli nav nekas, nu, nekā nav. Tāpēc pareizākais modelis bija stiprināt esošo caur universitātēm vai nu, izglītības iestādēm ievirzīt. Es teiktu, ka es piekrītu vairāk Ukrainas modelim, ka tie, kas ir civildienestā, tos vajadzētu arī primām kārtām apmācīt. Jā. Un, ja jau mēs runājam par jauniem cilvēkiem, tad labāk ir nevis viņus uz armiju, bet integrēt zemesardzē. Zemesardze, viennozīmīgi. Jā, caur zemesardze viņus integrēt, jo zemesardze mums ir spēks. Jā, tur arī jāiegūt līdzekli labāk, lai viņi iet caur zemesardzi, nevis lai iet caur NBS. Un tie, kuri gribēs pēc tam, viņi aizies profesionāli jā. Šo NBS. Jo arī zemesardzējas foršs izbraukumis 2 dienām, 3 dienām, jā, viņam nav jābrauc uz 5 mēnešu kaut kur. Robi, un pēdējais šis alternatīvais dienests, kas tas par sūdes atvainojos. Nu, tas bija padomju sistēma, tu negribi dēļ savas reliģiskās vēl kaut kādas. Tur tamlīdzīgi tev tagad iemetīs kaut kādā sociālajā dienestā, tur slimnīcā, vienkārši pastrādāt, pastumdīt ratus. Nu, come on, kāda motivācija šim cilvēkam iet uz šo sociālo dienestu, otrkārt tiem cilvēkiem jau tā pietiek ar savām mazajām algām, ko darīt, nevis vēl tur vāķītas cilvēks izdarīs savu darbu vai neizdarīs. Mm-hmm. Tā ka mēs neesam pret, bet tas, kas kā tas tiek pasniegts, tur nav bijušas nekādas debates starp aizsardzības ministriju un militārajiem ekspertiem, ja? Es gribēju... Nu, es gan pateikšu, es esmu diezgan, nu nevis diezgan, bet ļoti pret. Man liekas, ka tas, ko mēs šādā modelī daram, ir taisam vienkārši lielgabala gara. Bet redz, žēl, Mārtiņ, ka par to nerunā daudz. Mēs tagad runājam. Nu, tagad mēs runājam, bet par to vispār nekur nerunā. Vienkārši pasaka un viss. Nu, televīzijā paskaties, nu kā te propaganda arī aiziet Latvijas televīzija ar kameru, iedot zaļam gurķim atbildi, vai tu esi par obligātu? Jā, protams, viņš ir, ka es saku, tam līdzīgi, viņš taču nezin tās detaļas. Domāšanas, jā. Nu, viņam liekas, protams, ka es arī saku, ka parāda 5 bērnus no vienas skolas, kuri pateica, ka viņi grib, jā. Viss. Jā, nē, nē, tas, nu, vēl jau vairāk. Mēs tagad redzam, teiksim, kāds ir Krievijas, nu, teiksim, iebrukuma stils, ja kāds ir Krievijas, nu, teiksim, tas viņu armijas stils. Protams, ka viņi pēc šitā dabūšanas pa muguru noteikti ļoti piedomās par savu, arī padomās par savu taktiku. Bet vēl jau vairāk, ja mēs redzam, ka ar kādām metodēm viņi nāk, ar patiesībā diezgan primitīvām metodēm, ja ar padomu laiku tankiem un tā tālāk, nu, mums ir jāliek pretī kaut kādas augstās tehnoloģijas, tā nauda, ko mēs tagad ieguldam, lai apmācītu to, es atvainojos, nu, pirmkārt, ne jau katrs ir cilvēks, kurš nemaz negrib to darīt. Padomu, vairākt ar 5 miljoni eiro, 160 miljonus tu iegrūti vienkārši tikai, lai tur katru gadu pa 3-2 tūkstoši cilvēki jauni iet, un mums joprojām nav neviena kaujas drona. Nu, mums tieši tā, es uzskatu, ka vajag tehnoloģijas vairāk ieguldīt nekā. Tie, kas ir tie fabrika, visi fani vispārējā, kopš kura laika, kopš kura gada, tad es uzdodu konkrēti aizsardzības ministram jautājumu. Lūdzu man pasaka, kāpēc mēs katru gadu neesam uzstādījuši šo plānu, iepriekš šāds kaut drons, kāpēc mēs joprojām neesam zemesardzi nodrošinājuši ar kvalitatīvu transportu.
Kāpēc mums nav bruņu mašīnas, kur pārvadāt, bet mēs vienkārši... Tā, taču savu uztaisīt, redz, nu, zebrā skaties vienkārši timrūt. Es tikai gribēju vienu, varēju aizsūtīt tās patrijas uz Ukrainu, notestēt un parādīt sabiedrībai. Parādīt sabiedrībai, jo lai nebūtu tāda situācija, kā mēs redzam, kā Krievijai, kad Ukrainas armijas vadība ģenerāļi pateicās Šoigu par ilgadēju korupciju un kā saka, ātrāk iespēju atbrīvot savu valsti. Es tiešām vēlos redzēt, ka mūsu armija zemesardzieši, lai dienesti ir profesionāļi, sakārtot ekipēti, paskatieties, kādi Ukraiņi iet YouTube un tamlīdzīgi, kāds ir tur, es atvainojos, vates segās ar kaut kādiem kirzām staigā un kādi tur noekipēti puiši. Kāda ir fiziskā forma. Kāds ir pilnīgi diena pret naktī, godīgi, ka pasties uz tiem džekiem no Ukraiņas un pasties tie, kas tur tankos, tur braukā nošautieši tie vēl, ja, kuriem mētai, kuriem tur tiešā, nu tas ir vaiprāts. Nu, tu gribi pateikt, ka pa 11 mēnešiem tu vari apgreidot jaunieti? Tas ir absolūts muļķības vienkārši. Nu. Jā. Diemžēl. Nu, jo, diemžēl. Par cik mēs sākam šeit tēmai pieskārties, es gribu mazlietiņās padiskutēt par tevi, nu tātad par šo te situāciju Ukrainā. Un par situāciju pēc tam, kad Ukrainas situācija kaut kādā agrivē vēl beigsies. Ja? Nu, tad, pagaidām jau izskatās tā, ka tur nu, šķaida pamatīgi. Jā, nu, visi. Es turu visu īkšu, lai tas visā nu, beigtos, maksimāli ātrāk beidzās. Jā. Nu, mums ir tas pats. Tas kaimiņš mums te ir blakus. Viņš nekur zemē neielīdīs. Jā. Kāda ir mūsu stratēģija tālāk? Kam ir jānotiek, lai mēs ar Krieviju kaut kādā nebūtu veidā atkal atjaunotu attiecības? Kas ir tas minimālais, ko tu redzi? Kam tur ir jāmainās? Vēsture pierāda, ka impērija sabrūk no iekšpuses. Jā. Tie ir iekšpolitiskie procesi. Jā, tie ir iekšpolitiskie procesi, vai Krievijas sabiedrība atvērs acis, vai būs pietiekami spēcīga opozīcija. Un kā pierāda šādas, teiksim, impērijas vai Nu, es jau saukšu, teikšu, tā vārdos totalitārie, nevis autoritārie režīmi, tāpat kā bija arī nacistiskā Vācija, tānī brīdī, kad sākās kara darbība viņu pašu zemē, kad viņu pašu zemē ienāca tanki, nezinu, kāds tur granātu iemeta šinī mājā. Tas patiesībā jau šo tur notiek. Jā, tad tas ir pirmais lielais signāls, ka tā pati sabiedrība atver acis, ka viņiem cik tur entos desmitu gadu stāstīja pacietiet dēļ tā, ka mums tur nāk NATO, ka mums ir spēcīgākā armija un izrādās, ka armija nav spēcīgākā. Un armija tad, pat, jā. Jā, un tad cilvēki saprot, ka viņiem ne ekonomikas, ne sociālā garantiju, sankcijas, ierobežojumi, vāja armija, sākas neapmierinātība un tie, kas ir pietuvinātie, teiksim, varas elitei, tie oligarhi vai kuriem ir tur kapitāls, sagraut sākas galma apvērsums. Mm-hmm. Viņi domā, kādā veidā nodabūt imperatoru no troņa, lai paši nenonāktu Hāgas tribunālā vai nedod Dievs viņus paši tur neaizsūta un neatņem pēdējo. Jā. Bet es prognozēju, ka tas nebūs ātrs process, jo nu, mēs skatoties lielo politiku un arī republikas postos, mēs analizējam ekonomiku, mēs esam fiksējuši, un arī starptautiskie mediji ir fiksējuši, ka tie paši amerikāņi tirgojas ar krieviem, tie paši minerāli māsli tiek iepirkti, dažādas cits preces, metāls un tā tālāk. Krievi diezgan komfortabli jūtās tirgojoties ar Ķīnu, viņiem ir naftas noiets, ja, jo nav nekāda naftas embargo. Mēs redzam, ka notiek tirzniecība ar to pašu Pakistānu, citām valstīm, kas Krievijai pietuvinie ar Indiju. Līdz ar to cash flows viņiem ir. Uh-huh. Jā, vienīgais, kas viņiem šobrīd ir problēmas, tā ir komunikācija un tiešām atklātie zaudējumi. Un Ukraina ir spēcīgāka informācijas laukā. Uh-huh. Jā, Krievija ir zaudējusi šo ieroci. Līdz ar to viņi mēģina pēc būtības noturēt šo informācijas lauku iesaldēt savā valstī. Bet es neprognozēju, ka tik ātri būs apvērsums. Es redzu, ka jau dotajā brīdī gan
ārlietu ministrs Lavrovs, gan Putins beidzot meklē izeju uz to pašu Franciju, uz Emmanuelu Makronu, lai nu, apsēstos pie pārunu galdu un iesaldētu šo procesu, jo Krievijai ir vajadzīgs laiks, lai pārgrupētos. Viennozīmīgi. Jā, un es teiktu, ka šeit arī ir NATO valstu, bloka valstu tāda turadzīga politika, jo tanī brīdī, kad Ukraiņi prasīja nodrošināt šo gaisa telpas slēgšanu, vispārējo nu, bija brīdis, kad varēja ātrāk to visu izdarīt un gūt lielākus panākumus. Dotajā brīdī caur melno ieroču tirgu, caur sadarbību ar citām valstīm, Krievija, es domāju, papildinās savus ieroču krājumus. Kaut kādā brīdī tur tas viss iestrēgs, bet kur tas iestrēgs vai iesaldēsies. Es tiešām ceru, ka Ukraina savu neatkarību, kā saka, saglabās. Savas teritorijas, ne, viņi saglabās, atspiedīs līdz tiem sākuma. Līdz vēsturiskajiem robežām. Jā, nu, protams, liels notikums būs Krimas atbrīvošana, jā. Bet kad tas notiks, šobrīd neviens to nevar prognozēt. Sandi, cik tavuprāt ir patiesa tā ziņa, kad Sankt Pēterburga iesniegus to papīru par Putina atbrīvošanu. Jā, tas ir reģiona domnieks. Tā ir iesniegts, un es klausījos tieši, man patīk skatīties, sakot līdz dažādiem ziņu kanāliem, un tieši, kad es braucu Lietu, es nezinu, kas tas bija par rādio, bet tur arī analizēja Krievijas iekšpolitiku, un pat tie opozicionāri, kā ir, viņi teica, nu, novēlam visu cieņu, bet, nu, tie ir kā kamikadzes. Tiem ir beigas, jā, es to saku, bezvēs pazudušie. Jā, bet tas ir pozitīvs. Tur ir divi aspekti, es teiktu, vai nu šie kamikadzes izrāda tiešām tāpat kā Navaļnī savu politisko pozīciju, arī tad, kad, nu, tā kā vēl riskējot ar savu dzīvību, veselību un tiesībām uz brīvību, vai arī ļoti informēti cilvēki, kuriem ir pieeja arī, teiksim, nu, ierobežotas pieejamības informācijai, jūt, ka tas krahs tuvojās, un tad tie, kuri īstenībā vēlas atkal uzkāpt uz spelniem kaut kur un būt vadošie politiķi nākamajā otrajā posmā, jau tālredzīgi. Nu, šeit tas otrais variants būtu tuvāks nekā pirmais. Jā, nu, mums viennozīmīgi izdevīgāks, jā. Bet, jā, to laiks rādīs, jā. Kā saka, tad, kad tur, jā, tika Berlīna ieņemta, tad parādījās jauni arī varoņi. Jā. Bet novēlēsim Ukraiņiem tiešām spēku, bet atcerieties vienu lietu, ko es gribētu uz mūsu valsts. Tas neticiet šiem tekstiem. Galvenais, lai nav karš, pacietīsim, maksāsim par visu. Ja? Jā, jā. Karš Ukrainā nekādā veidā nemazina mūsu valdības pienākumu risināt mūsu pašu drošības un ekonomikas jautājumus. Karam ar to nav nekādas sakara. Jā. Nu ko, varbūt uz nobeigumu vēl varam pieskārties kaut kādiem jautājumiem, kas ir no TikTok? no TikTokija, jā. Varbūt ka tu var pastīties kaut kas, varbūt Tā varbūt kaut kas, par ko Robis mēs neesam. Sandis ir notestējis karbonādi, vēl nē. Es biju sajauts pilsētas, gribēju braukt tieši šodien uz Siguldu, bet man Roberts teica, ka jābrauc salkrasti. Jā, vienīgais salkrasti. Mājās, jā. Mājās pie mums var notestēt, vai otrs variants Rīgā, mēs oktobrī vērmēs. Tu biju salkrastos, tu varētu pateikt. Salkrasti gāles banga pēc adreses, tas ir hotel gāles, var atrast arī tā. Tas ir netālu no dzelzceļa stacijas, nu, salkrastu vilcienu stacijas. Centrā. Bet tas nav centrā. Tas ir apvedceļiem otrā pusē, jā. Salkrastu. Nu, meklēsim, jā. Jā, viss ir ļoti vienkārši. Vāzē ieraksti miera osta un aizdīst. Bet ne šodien. Šodien ir Robis šeit. Šodien ir gāzes. Gāzdāga. Jā, varbūt ir vēl kaut kas interesants. Šeit tikai komentāri daudz, bet ko jūs domājat par Maiju Amanevu politikā? Nu, mums jau ir pieredze ar aktīri. jā, par kaimiņu domāju. Ne tā labākā, jā. labi, bet es jau neko nesaku. Protams, ir arī cilvēki, blogeri, kur ir droši vien bijuši ekonomisti, juristi vai esošie. Es droši vien uzticētos blogerim. Nu, piemēram, es sakoju līdzi YouTube, man liekas, Marks Fagins, Fagin Live, kurš ir advokāts, kurš nu, veido opozīciju Krievijai, tur viņš tur arestoviši, tur analizē situācijas, redz, ka cilvēks pēc profesijas ir advokāts, jurists. Jā. Nu, jā. Protams, viņš ir populārs arī blogeris un veido savu kanālu. Tad man nekādi jautājumi nav, bet ja cilvēks
Nu, arī visu cieņu, es respektēju darbu, bet ja ir kaut kādā modas sektorā, tur palīdz apģērties cilvēkiem, veidot stilu, es pieļauju domu, ka Armaņevs jaunkundzē vai kundzēs atvainoju, es nezinu, kāds status, bet diez vai, ka viņiem būs pietiekami zināšanas, lai nostātos līdzvērtīgi debatēs ar Kariņu, Reiru, cilvēki, kuri pārzina valsts pārvaldi, kuri uzkrājuši zināšanas, nu, ko tas cilvēks darīs? Ja saimā arī jābūt cilvēki, kuri spēja rakstīt likumprojektus, aizstāvēt, debatēt. Nu, katram ir sava vieta. Un, kas ir tie politiskie spēki, ar kuriem jūs redzat sevi tā kā, nu, draudzējamies pēc vēlēšanām? Uzreiz varu nomierināt cilvēkus ar pro-krīviskiem spēkiem. Mēs nesadarbosimies ne ar vienu. Otrais, arī no esošās koalīcijas absolūti es netaiso sēdēt pie viena galda ar Kariņiem, Rēriem un visiem pārējiem, jā, kuri šo nodrošināja šo situāciju, kādā mēs esam šobrīd. Bet, ja runājam par ikdienas darbu, nu, ja vajadzēs, būsim spēcīga opozīcija, un es ceru, ka pienāks laiks, ka mēs būsim vadošā top 2, top 3 partija, vai arī mēs atbalstīsim jebkuru likumprojektu, jebkuru iniciatīvu, kur mēs redzēsim šo tieskumu un ekonomisko pamatojumu. Jā. Sandis, tev novēlu arī izcīnīt savu uzvaru saimas vēlēšanās, bet ko tu varētu teikt tiem, kas šaubās vēl šobrīd atdot balsi par jums vai par kādu citu? Vienkārši ir tādas pozīcijas, kas... Par tevi vai par Aldi? Kā, ir cilvēki, kuri šaubās, un ir cilvēki, kuri nešaubās. Jā. Tādā ziņā es jums varu ieteikt ļoti labu seriālu noskatīties, bet tikai pirmo sezonu tas bija Young Pope ar šo Jude Law, kurš bija jaunais pāvests ar veciem kardināliem, kurš atnāca pateica, man nav vajadzīgi neticīgi cilvēki, mums ir vajadzīgi fanātiski cilvēki, kuri tic tam mērķim, uz kuru mēs ejam. Jā. Es neredzu jēgu sēdēt tikai internetā šaustīties, sūkstīties. Jums ir reāli iespēja 1. Oktobrī nevis kaut kur aizbraukt, bet vai iedzert tādu aliņu vai vēl, bet to var darīt jau vēlāk. Bet atrodi sev to stūpu. Aliņu var arī iedzert. Jā, ja paņem iedzert. 1. Oktobrs ir ļoti, šobrīd ļoti svarīgs mūsu. Šis svarīgs. Jūs vienkārši aiziet, paudiet savu pilsonisko attieksmu, un es gribēju pateikt vienu lietu, neticiet šiem 5% reitingiem, jo tieši tāpat kā sportā. Nu, tas ir principa jautājums. Pat, ja jūsu komanda dotajā brīdī nav vadošā, es vienkārši atdodu balstu, tāpēc, ka es viņai ticu, un tāpēc, kad agri vai vēlu profesionāli menedžeri izveido spēcīgu komandu, kuri būs, nu, teiksim, vadošie, jā. Plus Republikā ir tas plus 19. Sarakstam, jā, ka mūsu darbība nav atkarīga tikai no 14. Saimas. Mēs tūlītās pēc tam sāksim arī šo alternatīvo ceļu, ko mēs stāstam, kad ir iespēja savākt balsis un atgūt šīs referendumu tiesības. Tas ir pats galvenais. Jā. Cik saraksti ir vispār šogad kopā? 19. Mēs esam pati pēdējā lapiņa, tad jūs paņemsiet visu to pirmā kaudzīti. A kāds ir, tas ir izdevīgi vai neizdevīgi, ka 19. Saraksts? Man liekas, ka tad baigi sadrumstalot, jā. Nu, es neesmu cilvēks numerologs, bet tie, kuri saka, ir laimīgs cipars. Es, kad izvilku šo 19. Sarakstu, man tur kolēģi kaut kāds sēdē blakus, vēl teica, bai forši, jo īstenībā ir tikai tu pirmais. Tu visus met ārā, ka pabeigās tāds, ir pirmais un pēdējais. Pirmā lapiņa būs jaunā vienotība, tur viss ir skaidrs, un tad ir pēdējā lapa. Zik, tas pēdējais salmiņš. Bet es vairāk varbūt par to, nu, mums ir 19 fucking saraksts, es atvainojos. Tas ir daudz. Nu, ir tā, tagad izstudēt 19 programmas, jā, nu, parastam vēlētājiem, tādam, kuram ir ikdienā jāmauc uz darbu, vai. Nu, tas ir baigākais bezpēdējās. Tāpēc jāklausās Žigi. Viņš izstudē visu starp citu. Jā, Žigis drīz nonāks arī pie jūsu sarakstā. Republikas, un es paņemšu to aliņu. Jā. Un noklausīšos visu. Bet īstenībā sakarīgi pagaidām. Man patīk viņa tas konteksts, kā viņš to visu pasniedz par sarakstiem. Un, nu, par Aldi Globzem es negribu runāt. 30. augustā viņš nobalsoja pret elektroenerģijas cenu noteikšanu, to, ko iesniedza mans brālis Kaspars Ģirģens, un es uzskatu, ka tā reklāma ar viņa tiem PVN 5% ir sūds pilnīgākais. Nu, tak smieklīgi tas viss ir. Jā, nē, nu, vienīgi, nu, oponējot tev,
kaut kas, es esmu dzirdējis, ka viņam vienkārši ir pašam savs labāks priekšlikums. Tāpēc viņš ir nobalsojis pret to konkrēto. Bet, nu, tas ir jā, nu, kas to lai zina, kas tur ir un kas tur nav. Man vispār, es vienu brīdi, kad viņš, vai tas bija šī gada sākums vai pagājušā gada nogala, kad viņš tos pirmos rododendrus staisīja, mēs ar sievu aizbraucām, un sievu palūdzu, doj aizbraucam. Nu, viņa bija par Aldi, nu, man viņš likās ļoti sakarīgs čalis. Bet tagad ir bļāviens tā, ka man liekas, ka viņš ir pilnīgi nokāpis no visām saprāta tiltiem. Ja pat mana sieva tagad, un es varu godīgi pateikt, šī nav politiska aģitācija. Republika nav mums nevienu kāpēju samaksājis par to, ka viņš šeit atrodas. Mēs arī nevaram to atļauties. Un mēs arī nemaksājam Sandi. Mūsu vienīgais iegums ir tāds, ka mums ir forši interesants viesis. Mēs nedaudz popularizēsim mūsu šo te podcastu. Jā, nu, tas ir mūsu ieguvums. Jā, nu, Sandi, jā, mēs arī patrenējamies bišķiņā savā sarunu skillā, kā saka. Jā, tas ir mūsu vienīgais iegums. Materiāli mēs nekādā veidā neesam sasaistīti ar Republiku, kā arī ne ar vienu citu politisko spēku, un jebkurš, kurš grib atbraukt aprunāties. Bet gozam tu vēl joprojām esi šeit gaidīts. arī Aldis, jā, tu arī droši var atbraukt un izrunāties ar mūsu. Boksa mači būs. Kiviš ar neidu tur. Iedosim nopārdēl biļetes. Mēs tam citu vai ne? Bet tā, Andri, visu cieņi, ja tu skatēji šo podcastu. Andris normāls puika. Jā, tā kā, jā, bet, nu, teiksim, mana sieva, kuru ļoti Facebookos visu laiku tur ņemās pa to politiku un darbojās, nu, viņa, es, man nav ko slēpt, es varu godīgi pateikt. Viņa pateica, jā, es par Republiku tagad. Pirmkārt, Mārtiņš Krusts viņai ļoti patīk, kā runā, un viņa tas domgājiens. Jā? Nu, tāpēc arī, Mārtiņ, ja tu, es ticu, ka tu noteikti kaut kā līdz tevi nonāk šī ziņa, kaut vai caur Sandi, Mārtiņ, mēs tevi arī ļoti gaidām. Mēs ar tevi labprāt detalizētāk par ekonomiku parunātu. Tas ir, teiksim, tā joma, kurā es bišķi vairāk varbūt orientējos par investīciju pasauli un tā tālāk. Jā, un tā kā... vēl tāda maza tiešām replika par Mārtiņu Krustu cešu pēdējais. Tur bija tiešām par to vienu video, ko viņš uztaisīja. Nu, tas cilvēks, tāpat kā mēs visi Republikā, esam savas valsts patrioti. Es to saucu par moderno nacionālismu, kuri ir bāzējis, fokusējis uz ekonomiku drošību. Ja? Nu, tas ir tas, kas mums šobrīd vajadzīgs, ap ko mums jāfienojas, lai paceltu ekonomiku, izlīstu no tiem parādiem, ja sakārtotu tās elementārās lietas. Un mēs nedalam cilvēkus pēc etniskā principa, bet mēs neatbalstam tos cilvēkus, kuri nemīl mūsu valsti, kuri fano par, nezinu, kaut kādiem imperialistiskas valsts teroristiskiem plāniem. Nu, tas nav nopietni. Bet tāpat laikā mēs saprotam arī jebkura cilvēka dusmas par to valdību, nu, kur mēs esam iedzīti, un tu sajūti tādu, ka mēs esam kaut kādā slazdā, un 1. Oktobris mums tiešām ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Atrodiet savu laiku un izstudējiet nevis to, ko sola, bet paskatieties, ko cilvēki ir izdarījuši. Tas bija arī, ko Žigis arī teica, viņš paņēma to 13. Saimas programmu, un izgāja, kas ir izdarīts, un kas nav izdarīts. Pagodīgi arī pastāstījā, kad kas kā ir līdz šim nonācis. Un nobeigumā viens man varbūt personīgs svarīgs, nu, svarīgs, bet interesējošs jautājums, kāda ir jūsu politika uz, teiksim, uz marihuānas legalizāciju, kāds ir jūsu skats uz visu šito pasākumu? Mums bija programmā ieliks punkts, ka mēs to atbalstam, bet stingri valstiski kontrolētā veidā, un vismaz sākt ar... Super, ļoti labi, ar to tas dar, kā minimums, minimums dekriminalizācija. Jā, nu man ļoti negribas, ka Džeki ietu cietumā tikai tāpēc, ka pie viņiem atrodas. Parasti dekriminalizācija viena pati nevar iet, es pateikšu ātri par šo tēmu, jo tas sekmēs tikai šīs vielas, nu, teiksim, apritī caur organizēto noziedzību. Kā jūs to teicu? Tāpēc vajag legalizēt, nevis dekriminalizēt. Jā, tieši tā. Jā. Lai ir pilna uzraudzība tieši tā pagās kā alkoholu. Jo tad vienkārši sajūtas bišķi nesodām. Un tad arī sākas tas viss. Pagaist, starp citu, ir dāvaniņa, tas kausiņš. Var pasniegt Mārtiņu vai ne? Labi, es nezināju, ka tur arī mums filmē. Jā, tas ir mans TikToks tur, tā kā tava mugura būs visredzamākā. Jā, droši, es tu tās aiziešu pēc... Jā, uzgaidu Mārtiņu bišķīt, 3 sekundes. Mēs tikmēr varam padiskutēt vēl, jā. Baigais prieks, ka Sandis atbrauc, atrada laiku mums, un
bišķīt arī palīdz mūsu izaugsmē. Es Robertam gan es nezinu, jā, tas laikam ir alus kakaus, bet es noteikti izmantošu kaut kādai dzirai, bet tas ir tad, kad tu žigas šito pārēdi skatīsies, tu teici Alim paņems. Nu re, izdevām kārtā. Žigi esmu sagatavojis. Jā. Bet atceries, pēc pohām vienmēr ir jāiet arī uz sporta zāli. Jā. Un šitas arī zīmīgi, jo Sandim patīk futeni, viņš ļoti iekšā futbolā. Ne tikai, jā, bet es saku par futbolu kā tādu, kur arī ir tāds podcasts Žigājevam, gan jau skaties, jā, par pāris kausiem ir tāds. Un viņi visu laiku dzer aliņu, kur arī pie pāris kausiem var pastīties kādreiz un izdzert kādu garšīgu klasu no kausu. Vēl vienais, es gribētu pats aiziet, un arī es tiešām arī mēģināšu. Jums Rīgā noteikti treniņu, tu ej vai ne? Jā. Nu, es savu puiku arī gribu, ik pa laikam es aizsūtu pie šīs komandas profesionālās, lai viņi palaužās. Jā, vienīgais super. Viņš gājas. Es tur palauzies, palauz normāli. Nu jā. Tas ir vajadzīgs. Starp citu, ka man bija Liepājā cīņa, es satiku Sandi galīgi netīšām viesnīcā no rīta. Tas bija tāds vau, vienkārši pēkšs pretī. Mums bija tikšanās ar mūsu atbalstītājiem, palikām Liepājā pa naktī, jā, un Roberts bija sacensībām. Jā. Manām ir tāds savā pasaulē. Jā, bija ieslīdzis iekšā. Tā kā bija patīkami, jā. Dāmas un kungi, liels paldies tev, Sandi, kā atbrauc pie mums. Paldies un, visiem klausītājiem. Jā, paldies visiem klausītājiem. Tā kā šodien forši pārēdi. Tiešām man bija prieks tevi iepazīt arī personīgi, ne tikai caur digitālajiem. Ir atšķirība, jā. Tā kā tā. Un, es tiešām novēlu tev veiksmi vēlēšanās, kā arī... Es labprāt tevi redzētu arī šeit vēl un vēl, arī pēc tam, ka tu jau esi jau, cerams, jau nopietnām špricēm, lai mēs varam parunāt par notiekošām tēmām. Tu šeit vienmēr esi gaidīts, ja tev ir vajadzīgs, kā saka, nu, rūpors, kurā izteikties, droši, tev mans telefona numurs tagad ir, droši zvani augšā, un tā kā tā. Super, paldies! Paldies! Jā, paldies! Čau visiem! Paldies visiem! Paldies!